Kurā jūties īpaši ar Spice Home. Bauda būt mājās. Spice. Man sauc Laura Saulīte, un mēs tiekamies šī gada noslēdzošajā epizodē. Pirmkārt jau gribēju pateikt visiem laimīgi jauno 2023. Gadu. Un pateikt sirsnīgu paldies kanālu un epizodes ilgtermiņa atbalstītājiem, tirdzniecības centram Spice, salonam Floaty un zīmolam Magna B6. Pie mums šodien ciemos ir TV raidījuma vadītāja, žurnāliste, producente Maija Silova. Man gribējās sākt ar vārdiem, cik gan ilgi un sen es gaidīju šo mirkli, bet redzot to, cik vispār reti tu sniedzi intervijas, es gribētu teikt, ka es jūtos diezgan pagodināta par to, ka tu piekriti šodien būt šeit un vēl gada noslēdzošajā epizodē, kas, manuprāt, ir vispār ļoti īpaši. Es lasīju senākus un netik senas intervijas ar tevi, un vienā no tām bija rakstīts, viņi prot runāt, bet prot arī izteiksmīgi klusēt. Un kaut gan es tevi tik tuvu nepazīstu, man šķiet, ka šī frāze ļoti labi tevi raksturo. Ja mēs domājam par īpašībām, kura ir tā īpašība, kur tev profesionālajā dzīvē ir ļoti palīdzējusi, un kur ir tā, kas tev varbūt ir traucējusi? Pirmkārt, liels prieks par uzaicinājumu, ir prieks tevi redzēt. Pēc tiešām jau vairākiem gadiem mēs esam pirms tam par to runājuši, un kaut kā tie ceļi nav krustojušies, un laikam tā tam bija jābūt, ka šodien mēs tiekamies, un par to ir liels prieks, ka tas ir pirms Ziemassvētkiem, pirms jaunā gada. Un atbildot uz tavu jautājumu, tu uzreiz tā sāc ar pamatīgo, ar smago artilēriju, ja? Iespējams, nu, tā runāšana ir tas, kas man ir palīdzējis, un arī varbūt dažkārt, kas ir rosinājusi kaut kādas divdomīgas situācijas, jo nu, es esmu runātājs. Ja es sāku runāt, tad es varu runāt daudz, jo man bija tāda televīzijas skola, ka tomēr tev ir pastāvīgi jābūt aktīvam kadrā. Tas nozīmē, ka tev nedrīkst pieļaut šo klusumu momentu, kas ir, teiksim, teātrī, tas ir augstākā pilotāža, ja, ka tu spēj to niansu izturēt un tomēr to pauzīt ieturēt pareizi. Bet televīzijā savukārt ir ļoti būtiski aizpildīt laiku. Un tā kā es jau televīzijā esmu no 18 gadiem, un laikam tas ir kā nu, tas pamats, ja, ar ko laikam, kā es jauna meitene toreiz sāku strādāt, un kad es sapratu, tā te ir kamera, te ir manas zināšanas, te ir varbūt pagaidām vēl manas nezināšanas, bet es gribētu kaut ko apgūt. Un jā, dažkārt tā liekvārdība, zini kā, tāpēc, ka doma ir tik daudz, un tik daudz, kas ir jāpasaka, un tie formāti, man vienmēr dzīvē televīzijas formāti, kuros es esmu strādājusi, ir bijuši tik interesanti un tik plaši, un ka tev vajag tādu informācijas gūzmu salikt, it kā tur nedaudz minūtēs, ka tu vienkārši jau pie tā pierodi. Tu pierodi ātri runāt, tu pierodi ātri domāt, un dažkārt tās domas, protams, skrien ātrāk kā stirnas, un tas, ko esmu arī pamanījusi, tas ir ļoti interesants jautājums starp citu, ko tu man uzdevi, jo esmu pamanījis, ka dažkārt es jau runāju, un man jau pašai apmīkst. Bet es vienalga turpinu runāt un turpinu paust kaut kādu domu. Bet es ticu, ka tas tev ir nācis ar tādu pamatīgu praksi, jo būt gatavai runāt bez apstājas, es pieņemu, ka dzīvē, parastajā dzīvē, savā reālajā dzīvē, tu esi klusa. Jo kaut kāds līdzsvars jau tajā ir jāatrod, vai arī mainiek klausās, kā tu var bez apstājas runāt.
paldies Dievam, es domāju, viņiem ir paveicies vismaz ar šo, ka ne, mums tur ir balans. Ja? Mm. Bet tajā pašā laikā, ja man ir emocijas un ja tur kaut kas ir noticis interesants vai aizraujošs vai gluži otrādāk, ne tik interesants un ne tik jauks, nu, tad jā, tad es arī varu tā parunāt. Bet... jā, ar laiku tu to pieņem kā savu īpašību un tu to, par to pasmaidi. Jā, nu tu pēc tam noklausies kādu savu interviju un saproti, nu jā, ka tur tā liekvārdība ir bijusi, bet tu jau citādāk sevi uztver. Tu to visu tver kā kaifu, ja, ka mēs visi esam dažādi. Tādēļ mēs arī laikam esam viens otram interesanti, ka mēs neesam visi pēc vienas modas veidoti. Es lasīju arī to, ka tev vecāki savā ziņā rūpējās par to, lai tev ir ļoti dažādas intereses. Tu esi spēlējis gan tenisu, gan attīstījis savas vokālās dotības, kuras es sapratu, tev nebija tik lielas, cik tu būtu laikam pati gribējusi, lai varētu dziedāt. Bet ir izpētīts, ka patiesībā ik viens no mums jau bērnībā zina, par ko viņš vēlas vai sapņo kļūt. Vai tavi bērnības sapņi ir šīs dienas realitāte. Labi, ka daudzi no sapņiem nav piepildījušies. Es domāju, profesionālie sapņi. Tieši tā, profesionālie sapņi, jā. Jo, jā, tur bija vai tārsts un kosmonauts. Nu, kā jau bērniem vienmēr, ja tādas radikāli atšķirīgas profesijas, par vetārsumu man būtu ļoti smagi būt, jo esmu samērā emocionāls cilvēks un man būtu grūti noskatīties, ka dzīvniekiem ir slikti. Tādēļ cepri nost tiem profesionāļiem, kuri to darīja ikdienā. Un, nu, kosmonauts, protams, ir tāds viens no tādiem manas personības maksimālisma izpausmas veidiem. Labi, ka viss notika tā, kā notika, bet es jau ļoti arī agrā vecumā sapratu, ka es gribu strādāt televīzijā. Nu, tas bija tāda reālākā no kosmonautu vetārsts un, nu, jā, un televīzija. Televīzija, kā es jau minēju arī par to dziedāšanu, bet tad es sapratu, ka tomēr ne, dziedāšana nebūs mans, jo tas bija arī viens no tādiem foršiem momentiem. Es gāju, protams, mācīties dziedāt un pie pasniedzēja. Viņš saka, tu zini, viss ir labi, tev ir emocijas, tev ir savas pasniegšanas veids un viss ir forši. Tu zini tikai viena problēma. Kāda problēma? Mēs visu atrisināsim. Es mācīšos un viss būs labi. Viņš saka, nu nē, nu, tur ir citāda veida problēma. Izrādījās, es nevaru sinhroni izpildīt kustības, un tas nozīmē, ka nu, mūzikā tas ir ļoti... Ritmika. Jā, un tas ir ļoti būtiski, ne tikai ritmika, bet arī kustības, nu, pēc kā tie vokālisti arī to saprot, ja, ka, teiksim, nu, cilvēkam tas nav dots. Jā, tu emocionāli vari to pavilkt, un tu ieliec tajā dziesmā jēgu, un viss, bet... Bet, nu, zini kā, es nevaru atkārtot, kad vajag uztaisīt, teiksim, ar kājām tur, tu, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ar rokām 1, 2, 3, un es visi, man jau pazūta ritmi, tādēļ sinhronizācija, nē, nav par mani. Tu jau iepriekš minēji, ka tu diezgan agri sāki darbu televīzijā, un es zinu, ka šo stāstu es stāstījusi vairāk kārtīgi, bet man tas šķiet tik interesants, ka es atļaušos tev vēlreiz nocitēt. 12. Klasē es sāku apmeklēt žurnālistikas kursus. Tur man pamanīja pasniedzēju un ieteica mani Elēnai Strahovai. Paskatieties, varbūt kaut kas tur sanāk. Man pieņēma darbā un es sāku rakstīt aizkadra tekstus un jau pēc diviem mēnešiem sāku strādāt ar kameru. Kāpēc tev bija tik svarīgi uzsākt tik agri darba gaitas, jo tu vēl mācījies tikai 12. Klasē? Un jā, kāda bija tev pirmā motivācija? Tu zini, tas ir gadījums. Tas ir gadījums, vai tu var to saukt veiksmi, vai kaut kā citādāk, vai vienkārši, nu, tā liktenis bija lēmis, ja? Jo tā sanāca, ka es gribēju vienkārši iemācīties kaut kādus pamatus, lai saprast vispār, vai tas man der, vai man šī profesija ir interesanta, tāpēc, ka viens, ko mēs izsapņojam, izdomājam savā tur apziņā, un otrs ir tad, kad tu saskaries ar kaut kādiem reāliem jautājumiem. Protams, neviena skola tev tos reālos jautājumus nespēja parādīt, kā nu, tas būs tajā lielajā dzīvē, bet tajā pašā laikā skola tev iedot vismaz
kaut kādus pavadienus. Un, tu zini, es to nekur neesmu stāstījis, bet tev es gan pastāstīšu, tāpēc, ka es jūtu, ka tu esi ļoti labi sagatavojusies intervijai. Un, jā, tā atceroties par to skolu, tas tiešām tā bija, kad man piedāvāja vadīt raidījumu, bet pirms tam tikai rakstīt aizkadra tekstus. Un arī tajā momentā, kad zin kā, nu, meitenēm, ja tas maksimālisms arī tur 17, 18 gadi, nu kā, kādus aizkadra tekstus es tur rakstīšu, es gribu taču kadrā būt. Bet man nebija tāda, man bija tikai vēlme strādāt. Un es domāju, vau, es otrādāk domāju, tā ir man tāda lieliska iespēja, es varēšu rakstīt par to, kas man patīk, par modi, par dzīves stilu, lieliski. Un tā arī sanāca, ka es pieņēmu šo piedāvājumu un jau pēc diviem mēnešiem visas jau biju kadrā, man jau bija iespēja veidot reportāžas un iedomājies, ja es pateiktu, nē, nē, es negribu. Tā, ka arī jauniešiem vienmēr iesaka. Bet tu varētu pateikt, nē, arī sākt. Ne tikai tāpēc, ka tev liktos, kā man nav, kā es neesmu kadrā, bet arī baiļu vadīta. Nē, bailes man viennozīmīgi nebija. Pēc tam varbūt jau parādās bailes. Zin kā bērniem maziem, ja viņiem jau nav baiļu izjūtas, jo viņi nezin kā tas ir. A pēc tam, kad tu jau iegūst pieredzi, tad jau tu sāc, aha, nu varbūt tur labāk, nē, vai tā, nē. Tad jau mums parādās šī baiļu lieta. Pirms tam, nē, es otrādāk, es gribēju darīt un gribēju darīt daudz, un man tas likās būtiski, un negulēju tas naktis, un 18 gados, kad tu 3 no rīta pārodies no studijas, nevis no kluba, bet no montāžas studijas, jo tu kopā veido ar montāžas inženieri raidījumu, un nu, man visi teiksim, tāda jaunība pagāja aktīvā darbā. Līdz ar to man bija daudz, kas nepazīstams, daudz, kas nesaprotams, nu, kā tad ir, ja? Jo jaunieši pārstrā šajā vecumā, nu, protams, bija arī tie, kas strādāja un kuri jau ieguva kaut kādas, varbūt, tādas interesantas pieredzes profesionālajā vidē, bet daudzi bija vēl tie, kur izbauda to jaunības procesu, izklaides un visas tās pašās it kā lietas, bet man tas nebija interesanti. Man bija interesanti koncentrēties uz savu darbu. Toreiz es tā neuztvēru kā karjeru. Tikai pēc tam laika gaitā es sapratu, jā, tā taču ir karjera, ko esmu izveidojis, un man bija tāds liels gandarījums. Bet atgriežoties pie tā, ko tu pateici par to skolu, īstenībā es tajos eksāmenos izgāzos. Es tev pateikšu kādēļ. Nu, tagad jau 21. Gadsimtā, mūsu 2022. Gadā, 2023. Praktiski, tas liekas nu, kaut kāds absurds, bet toreiz tā bija ļoti aktuāla tēma. Un kas tad notika? Man kā pārējiem vajadzēja uztaisīt sižetu. Reportāžu, sižetu, es tur biju sarunājis intervijas ar tādiem, nesaukšu tagad vārdos, bet tādiem interesantiem ļoti cilvēkiem un atpazīstamiem Latvijā un principā, kuras, kā es to dabūju gatavu, ja, kad man vēl nebija ne pieredzes, ne arī šīs komunikācijas, nu, kaut kā sanāca. Un tad izveidoju to sižetu, kaut kāda tēma, kur es pat tagad neatceros, kāda man bija tēma, eksāmena tēma. Bet es tikai ļoti skaidri un labi atceros, ka sižeta beigās es kaut ko tur stāstu, tā stand-ups man. Un otrā rokā man ir saldējums. Un tas saldējums tiek izmests miskastē. Un iedomājies, kāda ir pasniedzēja reakcija. Un kāds tur bija, es gribēju jau pateikt valdes priekšsēdētājs, nē, bet nu, kurš bija galvenais, kurš izlēma par to, vai nu tev tur tiek piešķirti kaut kādi punkti par to eksāmenu vai netiek. Un labi teica, kā Silo varēja atļauties izmest saldējumu? Jūs saprotiet, ko padomātu cilvēki, ja tas būtu pārraidīts Latvijas televīzijā? Tā taču ir tāda necieņa. Iedomājies, un tagad, ja, ko mēs piedzīvojam, kādas transformācijas, ko vispār tagad var atļauties. Ja, un tajā momentā man bija tā, tik daudz iztērēt laiku un ar emocijām un viss. Bet pēc tam tiesa gan
neteikšu, nenosaukšu vārdā, bet šī pasniedzēja pēc tam pienāca pie manis un atvainojās par šo situāciju, kad es jau biju pierādījis darbā un ne ar viņu, bet jau piedaloties daudzos dažādos citos projektos. Un, jā, viņa pateica, nu jā, bet ka toreiz, nu tu saproti, nu tas saldējums, nu tomēr nu, no ētikas viedokļa. Jā, nu, zin kā, interesanti. Pareizi, tu saki, viss mainās, un tas, kas tobrīd varbūt nebija tāds pieņemams kādam atsevišķai cilvēku grupai, tas šobrīd noteikti ir pilnīgi citādāk uztverts. Bet vēl atgriežoties nedaudz pie taviem 18 gadiem, es tev pilnībā piekrītu, ka man šķiet pieredze iegūt praktiskā veidā ir daudz vieglāk un iespējams, ka kaut kādā ziņā vērtīgāk, bet tev ir 18 gadi un tev ir jāstājās kameras priekšā un tev ir jāsēž un jāmontē materiāls. Tu vispār saprati to pamatu un tās aizkulises, kā tev tas ir jādara, jo 12. Klasē tev noteikti vispār nebija priekšzināšana par to, kā tas tehniski notiek, jo, ja tu nekad neesi piedalījies neviena sižeta filmēšanā, tev šķiet, nu jā, tagad atnāk, meitene smuki norunā savu tekstu, aiziet, iekāp mašīnā un aizbrauc. Bet ar to jau nekas nebeidzās. Es domāju, arī vai ne tāda asociācija ir ar tevi, vai ne? Jo tu ļoti labi to zini un tikai profesionāļi saprot, ko tas nozīmē, kas aizstās tev. Un atbildot uz tavu jautājumu, protams, man bija laba pasniedzēja, arī tāpat Elēna Straho, kuru man devu šo iespēju. Baltijas modas federācijas prezidenta, tiem, kur nav informēta. Jā, un arī Rīgas modas nedēļas organizatori, un, protams, arī mans montāžas inženieris Jurijs Aleksejevs, kurš daudz ko man ir devis un daudz ir iepazīstinājis tieši ar šo backgroundu, jeb kā, nu, teiksim to, melno darba pusi, kur tiešām tas ir stundām viss ilgi jādara, bet man tas patika. Man tas patika. Es guvu tādus, nu, neizsakāmu kaifu no tā procesa, ka tu tur skaties tās pussekundi, ka tu izgriezi, ja? Tāpēc arī man diezgan grūti bija sastrādāties ar kādiem citiem cilvēkiem, kuri nebija tik skrupulozi, jo viņš pieņēma mani kāda, es esmu, jā, mazliet varbūt Piekasīgāka, jā, es gribēju jau pateikt tādu skaistu vārdu. Perfekcionisti, bet, zin kā, smējas par tiem perfekcionistiem un saka, ka nekad nevar sasniegt to perfekciju, tāpēc, jā, drīzāk, jā, skrupulozi man vajadzēja, tā es redzēju. Saprot, ja es kaut ko redzu, tad es redzu konkrēti un es gribu, lai tas arī būtu tā realizēts. Un varbūt šī skaidra apziņa, ko es vēlos, arī man ir bieži vien palīdzējis. Varbūt dažkārt ir nostādījis kaut kādās saudabīgās situācijās, ja, kad cilvēki nesaprot, nu kāda tev atšķirība, nu paņem tā vai paņem tā, nu labi, tev tur 10 minūtes ir citādāk samontēts, nu kāda ir atšķirība, bet nē, man bija atšķirība, un tāpēc arī pēc tam ar laiku es jau kļuvu par montāžas režisori, bet, protams, montāžas inženieris Jurijs lika to kopā pēc time kodiem un tā tālāk, jo, nu, to tīri tādu tehnisko man vajadzētu tad apgūt vairāk, bet tam nebija pilnīgi laika, jo man bija no 7 dienām aizņemtas 6. Un tad 7. Nu, pirmo dienas daļu tu pavadi vienkārši guļot un tu negribi nevienu redzēt, ne dzirdēt. Un tas bija pa daudz, tas bija pa daudz un es domāju, ka Es pati to pieļāvu, jo neviens jau man nelika darīt tik daudz. Es vienkārši pati ar savām šīm rociņām uzņēmos tos darbus un tos pienākumus, kurus varētu varbūt sadalīt tur vēl uz trim cilvēkiem. Jo, nezinu, tur 6-8 filmēšanas nedēļā, montāžas darbi 3 reizes vismaz nedēļā, plus katru dienu tu jau skaties un sagriez to materiālu mājās, pēc tam vēlreiz pārskaties, vēlreiz kaut ko samontē, pārmontē un nu, non-stop, ka tu veido saturu un ka tev vizuāli jāatbilst un tu vēl arī nedrīkst izskatīties pēc nodzīta zirga, ja? Nu tas, apēc tam zin kā pasaka,
ko tad tur tas cilvēks tik slikti izskatās kamerā? Tā taču ir viņa profesija labi izskatīties. Mm. Bet ja tam cilvēkam ir vēl trīs papildus profesijas, kas ir ietverts tajā, tādēļ es arī tagad ļoti tā uzmanīgi uz to visu skatos un arī uz darba piedāvājumiem pilnīgi citādāk tagad skatos. Tu kādā intervijā minēji arī, ka tu esi introverta. Kas man bija tāds liels pārsteigums, bet vispār, jo vairāk cilvēkus intervēja tādas sabiedrībā pazīstamas tie, kur pārstāv dažādas radošas profesijas, ļoti bieži atzīst, ka ir introverti. Vai tas ir kaut kāds dzīves paradoks, ka publiskā profesija tiek izvēlēta, bet tā iekšējā būtība ir kardināli pretēja? Es domāju, šeit ir arī sava loģika. Jo, man liekas, tās ir tādas cīņas iekšējas ar savām bailēm, ar savām nedrošībām, un tad tas tā tiek realizēts ar tādu prizmu. Vismaz tā ir tāda loģiskāka kāda atbildi. Kāda līdzs var atrast dzīvē? Jā, jo viss jau sākas ar to, ka tu esi varbūt jauns un kaut kur tu esi nepārliecināts par sevi, kaut kur tu nezini, kā... rīkoties, un tad tu izvēlies tādu kā aizsardzības mūri, ka tu tā visu zini, par visu esi pārliecināts, un tas tev palīdz, un pēc tam tu arī kļūsti par tādu cilvēku. Protams, runājot par to introvertu, 100% varu pateikt, jā, tā tas ir, bet tajā pašā laikā es arī baudu komunikāciju ar cilvēkiem, man patīk izzināt cilvēks, man patīk saprast cilvēks, man patīk vērot cilvēks, man patīk saprast likums sakarības, kādēļ viņi tā rīkojas, pat slikti vai labi, bet tas mani aizrauj. Bet ar to introvertu jā, un ļoti labs jautājums, jo tas kāreiz dažkārt arī, rada tādas divdomīgas situācijas. Nu, piemēram, te ir kaut kāda komunikācija ar konkrētu cilvēku loku. Un tur ir dzimšanas dienas, vārda dienas notikumi, un kuros tev ir jābūt iesaistītam, kurus tevi aicina uz dažādiem pasākumiem. Un ja tu neatnāc, tad uzreiz cilvēki domā, tas ir kaut kā tā pret mums vērsts. Ja? Bet īstenībā nē. Tas ir vienkārši, ka tev nevajag tik daudz tās komunikācijas, ka tu mazliet gribi tajā savā čaulā un savā pasaulē ar savu ģimeni vai pat, nezinu, viens tur zem segas palīst un pateikt, es esmu mājiņā. Piedodiet, ja, bet tā kā sevišķi mums, kuriem ir tāda profesija tomēr sabiedriska un tas prasa kaut kādas varbūt izpausmes tieši aktīvākas, tieši tur rodas tā disonance, ka mūs rauj uz visām pusēm. Un nesaprot, ka mēs esam vieni. Visi it kā domā, ka nē. Ja tu atsaki kādam, tas nozīmē, tas ir briesmīgi. Bet esmu pieradusi, piedodiet lūdzu. Bet jāpieņem sevi jau mūsu vecumā ir jāpieņem sevi, kāds mēs esam. Ja jāslīdzina tiešais ēters un ieraksts, jo es zinu, ka tev ir pieredze abos šajos formātos, kas tev pašu vairāk saista un kāpēc? Viennozīmīgi ieraksts. Ieraksts, jo ieraksti tu vari nospodrināt. Tu vari to padarīt dziļāku. Tādu perspektīvā, ja? Kad tu skaties, tu vari vēl kaut kā tajā telpā paspēlēties jau ar to materiālu, kas tev ir. Un man tas liekas ļoti foršs moments, ka tu vari vēl kaut ko piefilmēt klāt. Tev vienkārši patīk pavadīt laiku tajā montāžu procesā. Viss kā tu mani atkūti, ja? Nē, bet arī tiešraidē ir savi plusi. Tad nav atkal jāmontē. Mm-hmm. Tad kā tu pateici, tā pateici, tad ir jāsarkst un viss. Un jādzer nomierinošas zāles. Jo neko labot vairs nevar. Neko labot vairs nevar. Un arī šajā ziņā tas ir forši. Viss tev ir tikai jāķer kaifs, ja? Tu jau esi izdarījis to. Ko es izdarīšu, to es izdarīšu un dzīvo tālāk. Atgriežoties pie tā, ko tu stāstīji, man gāja secen visas pusauģu izklaides, jo montāža bieži ilga līdz 4:00 rītā. Ar operātoru un montāžas inženieru vēl sēdējām pēdējiem spēkiem, bet drīz jau bija jāiet uz stundām skolā. Un te ir par tiem mūsu sagrozītiem priekšstatiem, jo mums šķiet, ka māja skaisti ieslīd kadrā,
nolasa iepriekš sagatavot tekstu, kas visticamāk skrien viņai acu priekšā un izkāpja no kadra. Bet tā nemaz nav. Ko tev ir iemācījusi šī profesija, ko tu esi izvēlējusies jau no 18 gadu vecuma? Ka nekas nav tā, kā liekas. Nekas nav tā, kā izskatās. Jā, izskatās jā, tāds labs precizējums, jo... Bet arī tā intuīcija, kāpēc es izmantoju šo vārdu, liekas, ka mums ir daudzas savas kaut kādas ekspektācijas vai kaut kādas savi redzējumi un iekšējās pārliecības. Un pēc tam, kad tu saskries vai ar cilvēkiem, vai ar kaut kādu profesiju, tu saproti, nē, tur viss ir citādāk. Un šī ir tā maģija. Ja tu esi pareizajā vietā, un pareizajā laikā, tad tu baudīsi to procesu un vienkārši ļausies tam procesam. Kaut kur būs vilšanās, kaut kur būs atkal savukārt tādi patīkami pašpietiekamības momenti, kad tu saproti, forši, malacis, tu esi tikusi ar to galā. Un es uzskatu, ka sevi ir jāslavē. Ja mēs sevi neslavēsim, neviens tā arī neuzinās par mūsu kaut kādiem labiem darbiem vai vienkārši profesionālām uzvarām, jo cilvēki ir pārāk aizņemti ar sevi. Un ja cilvēkam nepasaki konkrēti savu CV, tad varbūt viņš arī tā visu mūžu uzskatīs, ka nezinu, tu negribu salīdzināt ar kaut kādu profesiju, vienkārši, ka tu dari pilnīgi kaut ko citu. Ja? Un... Jāslavē sevi, noteikti, gan meitenēm, gan puišiem jāslavē. Nevis jābūt augstākiem par pārējiem, nevis visdegunīgiem, bet vienkārši precīzi formulēt savu personību un savas iespējas, savas prasmes. Jā, esmu Maija Silova, es varu to un to. Tas nenozīmē, ka es ar to noniecināšu kādu citu cilvēku. Tas nozīmē, ka es vienkārši iepazīstināšu šo cilvēku ar savām iespējām un gaidīšu no viņa arī to, ko viņš var man pateikt. Es tagad aizdomājos. Man bija tā ilgā klusuma pauze, jo es aizdomājos. Jo nopels mūs citi, kritizēs mūs citi, bet mums ir tomēr jāizceļ savas labās puses un savas stiprās puses. Protams, kā es domāju, ka arī tu esi tik paškritiski, ja, ka mums tas nedraud, lai mēs, kā saka, noķertu zvaigzni vai vēl kaut ko tam līdzīgu. Nē, bet tā tik ļoti pietrūkst, un man ļoti gribētos arī to izcelt, ka dažkārt mūsu sabiedrībā tas nav tik populāri. Ir it kā labāk, nu tu tā klusāk un stūrītī, un labāk vispār, lai aiz aizkara tu aizlien, nu un tad tur vari kaut ko tur paņurdēt labākajā gadījumā. Un tad, ja mums tur nepatiks, mēs tev iespersim, kā nākas, ja? Un tieši šajā momentā tev ir jāsaprot, ne, tā nav tā schēma, pēc kuras tu gribi dzīvot. Un ja tu esi gatavs dzīvot pēc savas schēmas, tad tev arī, protams, ir jāpieņem tas, ka daudziem tas nepatiks. Bet daudziem tas patiks un daudzi būs iedrošināti un daudzi iedvesmoti. Būs iedvesmoti. Es saprotu, ka tu no savas profesijas gan drīz jau no pašas pirmās dienas esi ķērus to kaifu, par kuru tu iepriekš runāji, bet vai tev nevienā mirklī negribējās tā, nē, viss man pietiek, lūdzu jūsu mikrofons un es dodos prom. Dodos atpakaļ mācīties uz skolu. Nē, tajā laikā tas viennozīmīgi nebija. Jā, tas bija, protams, ļoti grūts periods, jo tur bija gan eksāmeni skolas, gan iestāšanās jau universitātē. Un tas bija viss tādā vienā non-stopā. Kad es pārģerbos mašīnā, es rakstīju tekstus arī mašīnā, pēc tam vēl atbraucu uz mājām, mājās rakstīju tekstus. Man likās, ka es visu laiku atrodos darba sfērā. Un, jā, un dažkārt jau arī, protams, ar vienaudžiem sanāca tā, ka nu, tu nespēji integrēties. Tu kaut kā tā hopā un viss, un tev jau laiks ir pagājis, tu esi pārstrādājies, un vienīgais, par ko tu var sapņot, ir par savu foršo spilentiņu un sedziņu.
runājot par šo, es saprotu, ka arī tavi skolotāji nebija pārāk priecīgi par tavu nebūšanu klāt vai būšanu televīzijā. Un tu arī minēji, man šķiet tāda laba frāze, ka viss šīs situācijas palīdzējuši apzināties, kādam vienmēr būšu nērta. Kā tu esi iemācījusies sadzīvot ar to apkārtējo spiedienu un to, ka tu kādam vari būt nērta un esi nērta? Protams, ar gadiem tu to apzinies vēl vairāk un sadzīvo vēl labāk. Tu vienkārši to fonu vairs netik dzirdi, netik sajūti, netik redzi. Tev, tu jau vienkārši ar tādu skaties varbūt kaut kur pat mieru. Jo tu saproti, ka mēs visi esam dažādi. Mums tās kārbiņas strādā absolūti dažādi. Un tā, tas jau ir stāsts par to cilvēku, kuram ir tās negācijas. Un, bet līdz tam nonākt, protams, tas nav tik viegli. Jo ir vilšanās, ir bijušas vilšanās cilvēkos. Bet ne tāda, zini, ne smagnējis, ja? Es tūlīt nesākšu rautāt un... es ceru! Jā, salvetīti man lūdzu, jā, klāpats lakatiņu. Nē, bet vienkārši, zini, kā tie ir cilvēciski, ka tu saproti, nē, tad tev ir jāmācās. Ja tas tev aizskar, tad tev vēl ir jāmācās, tev ir jāapgūst vēl kaut kādas zināšanas, kas tev palīdzēs tik tam pāri. Un tagad jau bieži tu skaties vienkārši, nu tā tad cilvēkam ir kaut kādas likstas, kaut kādas problēmas. Vai arī vienkārši, tas ir tā, kā strādā viņa bioķīmiskie procesi. Es vispār ticu, ka daudz kas ir atkarīgs tieši no šīs fizioloģiskās puses. Mēs dažkārt mēs negribam būt slikti, ļauni, nenovīdīgi. Vienkārši tur viss saslēdzis tajā galvā tā, ka, uz āru tiek iznesis tās negatīvās personības puses, bet tam pašam cilvēkam iespējams ir labās puses. Un es vienmēr par to aizdomājos, ka tas, kurš varbūt vēlas kaut ko izteikt tādu negatīvu, bet kāds taču viņu mīl, tātad viņu ir par ko mīlēt, tātad nav tā, ka viņš ir sliktākais cilvēks pasaulē un viņš ir uz neapdzīvotas salas izolēts. Ja? Nu, nē, taču visiem mums ir sociums, visiem mums ir kaut kādi draugi, paziņas, un man gribas kaut kā... Centies visā saskatīt labu. Nu, nē, tu zini, nav jau arī tik spoži un rožaini, jo manī daudz kas no tās dekadentiskās puses, un ar to televīzijā ir diezgan smagi izdzīvot, jā. Nu, ka tās visas eksistenciālās pārdomas un tā tālāk, tas nevienam nav vajadzīgs šajā sfērā. Un tad tā to realizē ar saviem tuvajiem vai ar saviem draugiem. Tad jūs... Vai ar dzēju. Vai ar dzēju, jā, savā jaunības maksimālismā, ko mēs tik nedarām, ak vai? Bet domājot par visiem tiem, kuri sapņo nonākt televīzijā, un tu tomēr esi viena no tādām vadošajām raidījumu un pasākumu vadītājām, kāds būtu tavs padoms? Ko darīt tagad, kad man ir padusē iespiests diploms, un kas tavuprāt ir tas ceļš varbūt, ceļš tas tā grūti pateikt, tad tev ir jāsaka konkrēti cilvēki, kuriem zvanīt, ar kuriem sazināties, bet kas ir varbūt tas tavs padoms, kā nokļūt šajā profesijā vai kādām īpašībām būtu jābūt, lai šajā profesijā tu varētu iekļauties? Nav padomu. Es pateikšu godīgi, nav padomu. Jo šī profesija ir tik sensitīva, tā ir bāzēta uz kaut kādiem tādiem smalkajiem foniem un smalkajām vibrācijām, kad ja es kaut ko pateikšu, nu, teiksim, tev tur jābūt drosmīgam vai tev tur jābūt skaistai vai vēl kaut kādai, nu nav tur konkrētu kaut kādu parametru. Un kad tu sāc aizdomāties, un paldies tev par šo foršo jautājumu, jo tiešām nav šīs kaut kādas vienotas schēmas, kad tu var pateikt, tur tu pirmo, otro, trešo punktiņu izpildīsi, viss, un aiziet. Nē. Un, bet laikam ir viens tāds punkts, kas tomēr raksturo daudzus cilvēkus, kuri ir kaut ko sasnieguši šajā profesijā. Viņi ir
fanātiski iedziļinājušies un fanātiski atdevuši savu laiku un savu enerģiju tam darbam. Viņi nav domājuši, nu tagad man būs tur 10 publikācijas tādas un tādas, es kļūšu slavens, es uzvilkšu melnas brilles un kas jūs šeit vispār tādi esat, ja? Nē, ja tu mīli to savu darbu, tiešām mīli savu darbu, tad arī tas sanāk. Tad arī pēc tam kaut kā tas dzīves ceļš parāda, ka tev tas izdosies. Tev jāapspriedīs, tev jāaprunās, tev teiks, ai, visu, ko tu dari, ir nepareizi. Nu, nepareizi un nepareizi, bet es to tā daru, es to tā redzu, un neviens nevar zināt, kā ir pareizi un kā nav pareizi, ja? Ļoti labi, ka tu sāk par šo runāt, pie to, kas tev pārtrauc, bet vairākus gadus esmu tādā profesijā, kurā jābūt gatavai, ka nevien 10 vai 15 cilvēki grib izteikt par manu viedokli, bet 100. Taču jebkurš viedoklis būs tikai subjektīvs. Vispārējais patiesības jau nav. Tu ļoti agri nonāci šajā publiskajā telpā. Man šķiet, ka 18 gadus ir tāds laiks, kad tu vēl tikai formējies un uzklausīt šos viedokļus, kas gāžās par tevi, ir ļoti grūti. Kā tu ar to sākotnēji sadzīvoji un vai tu esi iemācījusies izolēt šos trokšņus, ko rada skatītāju zāli, bet šos negatīvos, es domāju, trokšņus? Tas ir laikam lielu paldies arī jāsaka manai tādai atbalstošai ģimenei, kas ir vienmēr akceptējis to, ko es daru un teikuši tikai uz priekšu mēs tevi atbalstīsim, dari, tas, ko tu dari, mums patīk. Mēs to akceptējam, un laikam šis tāds uzticības avants ir ļoti būtisks, un katram bērnam tas ir ļoti svarīgs. Nu, es vēl labi, es jau 18 gados sevi pielīdzinu bērnam, jā, bet 18 gados es biju bērns. Es biju pilnīgs bērns. Jā, redzi kā. Es tāpēc smar neiedomājos, kā tu varēji. Bija smagi, jo pirmkārt jau, kad tu esi skolā. Nu, tu saproti, ko nozīmē skola. Mēs visi esam tur gājuši, tādēļ, nu, tur komentāri ir lieki, ja. Un jā, kad daudziem arī liekas, nu, kā tur, ko nozīmē strādāt televīzijā, kā tur tālāk būs, ja. Viss laiks ir jāvelta mācībām, bet es arī veltīju visu laiku, es veltīju visu laiku televīzijā un mācībām. Es biju jau tā noveltījusies tā laika, ka vienkārši es biju bezspēkā, es jau gandrīz vai stutēju sienas, ja, tāpēc, ka man, nu, nebija spēka, vienkārši fiziski, tāpēc, ka man no rīta man bija mācības 8:00 vai, nu, jau, laikam, vecākajās klasēs mums tur ap 9:00, laikam, bija jābūt skolā. Un tad televīzijā, un tad līdz vakaram montāžas, un tad mācības, un tas viss, un vēl eksāmenu gads, ja? Nu, tu saproti, un vēl šī atbalstošā skolas vide, bet esmu ļoti pateicīga arī savai skolai un saviem klases biedriem. Teiksim, viena no klases biedritnēm Asnāte man ļoti palīdzēja ar matemātiku, jo, nu, matemātika tas nav mans. Sāksim ar to. Bet viņa vienmēr bija tāda izpalīdzīga un tajos momentos, kad es biju gaisīga un es neatcerējos tā, kas mums ir uzdots. Un tad es viņai zvanīju 8:00 vakarā, es saku tā, tas un tas un tas un tas. Un tad es vēl pusnakti pildīju mājas darbus. Un tad es viņai Asnāte sveika, esmu tev ļoti pateicīga. Un jā, tā ka tas bija tāds dzīves iepazīšanas periods, kad tu saprati, nu tā, ja tu kaut ko dari, tas nenozīmē, ka visi tagad apstāsies, aplaudēs un pateiks, maiņu, malacīts, tu strādā, darbojies. Vienkārši, nu, jāpieņem to tā, kā tas ir, bet ar laiku vai ar laiku tas ir sanācis. Jā, protams, tagad tos trokšņus, kā es jau minēju, tu citādāk dzirdi un tā, bet toreiz es atceros, tagad tu man uzdevi šo jautājumu, es atceros tādu atgadījumu no skolas dzīves, kas tālāk jau pārvērtās mazliet jau tajā lielajā dzīvē, iegāja tajā posmā. Jā, ka tāda viena no pirmajām vilšanām bija... Neteikšu, vai skolas biedrini, vai skolas biedri, klases biedrini, vai skolas biedrini, bet
Nu jā, ka viņi kaut kā tur tā nejauki tur izteicās par mani un viss kaut kāds tur safantasējums izdomāja. Un pēc tam, pēc kāda laika, man to izstāstīja kāreiz viņas draudzenes. Ja? Nu, tāda mums, laikam, mūsdienās, jā, kādam draudzība. Ja? Un jā, tad bija jautri, jo es domāju, kā interesanti, kāpēc tur viena, tur otra meitene tā, kas dīvaini uz mani skatās, es domāju, nu labi, tas jau, zin kā, pierasts, varbūt nepatīk, varbūt vēl kaut kas, jo. Nu, pēc tam, kad es tās neķielības izdzirdēju, es jau sapratu, ja, ka, nu jā, es arī varbūt tad tā paskatītos uz kādu. Protams, man ir cits raksturs, es vienmēr, man patīk uzzināt patiesību un man patīk, nu, pašai parunāt ar kaut kādu cilvēku un lai saprast, kāds viņš ir, ja. Bet, nu jā, nu tāda, nu, teņa, kas tur baigās viju. Pēc vairākiem gadiem viņa man piesanīja un palūdzu... Atvainojās. Nē, palūdzu, vai ir iespēja man uzcept kūku. Un es tādu iedomājies, dzirdot to visu sarakstu, ko viņa tur ir penterējusi. Un es tā, kūka? Salīdzinoši ar šo visu, ja? Un tajā brīdī es teicu, paldies, paldies, nu mēs sazināsimies, jā, sazināsimies, jā. Bet pēc laika tomēr, jā, es viņai piedevu, un laikam, bet nesen tikai, jo es sapratu, nu, ka tās laika, jo viņai jau pašai bērni ir un tā tālāk, varbūt viņa man skatīsies vai draudzenes viņa skatīsies tā, ka sveicieni. Piedots ir, kūku nes šurp, jā, tagad mierīgi, jā, jā, man tā ābola kūka garšo, bet, jā, man toreiz tas bija, nu, kā tādam cilvēkam, kurš nav saskāries ar kaut kādām tādām lietām, un pēc tam es padomu, ārprēcā, ko tad citi cilvēki, kuri tevi nepazīst, var izgudrot, un tā tālāk, ja cilvēks tev smaida sejā, un pēc tam kaut ko tam līdzīgi, ja, tur kaut ko izdomā, bet arī tās viss ir skolas, to visu, bet arī ļoti būtiski, man liekas, nu, man pašai tā kā nav bērni, bet es domāju, ka ļoti būtiski tā manām foršām draudzēm un paziņām, un arī vispār tie, kuri mūs skatās, nu, varbūt neatbalstīt bērnus tajās tenkās, ja, ka tomēr, nu, kad atnāk uz mājām, ja, atnāk mājās un sāk stāstīt uz zīni, tur Evita, tur vai, nezinu, tur vai Linda, vai vēl kāds, nu, nedrīkst, tas ir... lai paši viņi tur tiek kaut kādā veidā galā, bet nevajag to visu kultivēt, jo citādāk tu atbalsti tam cilvēkam to sliktāko raksturu iezīmju kulmināciju. Un pēc tam jau viņi aiziet lielajā dzīvē, un tad mēs redzam tos lieliskos piemērus, ja, kad negribas izmantot anglicismus, bet nu gossip girl stilā, ja, kas... Vairs nav moderni. Es domāju, ka vēl arī viena ļoti tāda laba stāsta morāla par to, ka tu nezini, kurā mirklī tev tas cilvēks var būt vajadzīgs, noderīgs, kurā mirklī tev tam cilvēkam būs jālūdz palīdzību, un ja tu esi iepriekš bijis tāds nejauks pret viņu, tad nu, ļoti maz iespēja, ka viņš tev pasniegs roku tajā mirklī, kad tev to vajadzēs. Un tāpēc, protams, ka labais ir jāvairo. Defilē Laima Rendezvous. Oficiālās TV dienas grāmatas, Jūras Pērla TV dienas grāmatas, Ievas pārvērtības, Novaja Jā, Hello Jūrmalu, paldies Dievam piekdien ir klāts, starptautiskā konkursa jaunais vilnis oficiālās dienas grāmatas, Baltijas valsts, Dejo ar zvaigzni, stila akadēmija ar Maju Silovu, stila policija ar Maju Silovu. Es domāju, ka tur noteikti tajā sarakstā ir vēl daudz iedalījumu, kurus es nenosaucu. Bet man šķiet, ka katram cilvēkam, kurš profesionāli ir nokļuvis tur, kur viņš ir sapņojis nokļūt vai piepildījis savu karjeru sapni, viņam vienmēr ir kāds notikums vai cilvēks, kuram pateikt paldies. Kurš notikums vai cilvēks ir bijis izšķirošs tavā profesionālajā karjerā? Tu zini, laikam, profesijas tādās gaitās, ir daudz cilvēki, kuri tev palīdz, pat neviļus, pat to nezinot. Un, protams, gribētos pateikt paldies visiem, kuri ir veicinājuši gan manī šo vēlmi, gan entuziasmu, jo ļoti būtiski, ka tevi atbalsta. Pat pasakot pāris foršus vārdus, mēs varam
cilvēku stiprināt un atkal viņam ļaut paskatīties uz savu darbu no kaut kādas citas prizmas. Lai būtu atjaunošanās, lai būtu šī enerģijas apmaiņa. Protams, paldies liels Elēnai, kā es jau teicu, Strahovai, Rīgas modes nedēļas organizatorei un Baltijas modes federācijas prezidentei. Par to, ka viņa noticēja man, ka viņa ļāva man izpausties, ka viņa ļāva veidot ļoti radošus sižetus. Ja es tagad atrastu visas tos ierakstus, nu jā, tad tur bija savs, jā, tāds interesants rokraksts man, nu kā zin, kā vēl, kad tikai sāc, jā, un tev vēl nav to šablonu, un tas ir tik forši, tāpēc, ka tālāk tu jau skaties, nu jā, tu jau zini kaut kādas tādas staciņas, jā, šīs staciņas mums ir pazīstamas, ai, iesim pa tām pārbaudītiem, man nekā nebija. Ir interesantāk par tām nezināmajām takām iet, un tas arī, nu, tas ir process, kas aizrauj, tas ir process, kas ļauj acīm mirdzēt, un tādēļ arī tagad man ir ļoti būtiski, lai, ja parādās manā dzīvē projekts, lai tas ir tas, ko es gribētu darīt, tāpēc, ka esmu daudzus ciklus izgājusi, un tādēļ man izvēlēties kādu projektu, ar kuru tagad nodarboties un veltīt tam savu laiku, nu, ir ļoti sarežģīti, ja? Bet, jo tik daudz kas ir bijis. Un, ja nu tagad, tad, nu, tiešām to, ko es vēlos. Runājot par tām nezināmajām taciņām, ja es pareizi saprotu, es saņēmu piedāvājumus gan no Spānijas televīzijas un pat no Ķīnas. Jā. Kāpēc tu nevienā mirklī, tu vispār neapsvēri domu, ka tu varētu izmēģināt šīs eksotiskās taciņas. Nu, redzi, kā vēl atbildot uz iepriekšējo jautājumu, kuru es neatbildēju līdz galam, kam tad es esmu pateicīga? Protams, tie ir mani vecāki, mammai un tētim. Mm. Esmu ārkārtīgi viņiem pateicīga par to ticību, par to tādu, ne tad, kad tevī tic, ka tu esi izdarījis visu labu. Nē, tad, kad tev arī kļūdiņas, misēkļi, ka tu esi kaut ko tur tādu savārījis interesantu, un tevī tic, un tev tic. Un tādēļ tā pateicība, ka pat tad, kad bija grūti, pat tad, kad bija, zini kā, kad māja visa tur radošajā procesā, mantas pa gaisu, filmēšanas 3 reizes dienā, tekstu rakstīšana, es vēl pirms tam arī lasīju mammai tekstus, es saku, mammu, kā tu domā, tev patīk, un tas bija tāds radošs process, kad tu vienkārši iesaisti visus, kas tev ir apkārt, ja, jo, nu, ja tu atdot visu sevi tam procesam, nu tad neizbēgami, ja tu esi tūs un mīrši saviem mājiniekiem, nu tad viņi arī iesaistās tajā procesā, grib vai negrib, ja? Pat viņi arī ir izgājuši TV vadīšanas un montēšanas sižet producentu skolu savā ziņā. Jā, un es atceros, man bija viens gadījums jau, kad viss, nu, man nebija vairs spēka, es jau zinu, kā tā atnāku, un man bija laikam kaut kur stunda laika, lai es atpūstos, un man vajadzēja tālāk maukt uz montāžu, tieši maukt, jo tas bija tādā nenormālā tempā, un es atnāku, es domāju, nu viss, man no rīta tur bija universitāte, tagad tas, ne, man vienkārši vajag stundu, lūk, tā pagulē, un man vēl nebija uzrakstīts teksts, bet man vienkārši vairs, es nevarēju turēt pildspalvu rokās, tāpēc, ka daudz, kas jau bija izdarīts dienas laikā, un pārslodzi jau nedēļas laikā, un es saku, mamu! Mamma tā saka, kas? Es saku, tu vari man lūdzu izpalīdzēt? Viņa saka, kā? Es saku, tu vari lūdzu apsēsties un uzrakstīt. Es tev diktēšu, bet es vairs nevaru. Un tas bija, jā, tik mīļa un sirsnīga mamma. Tad es kā tagad atceros, viņa sēž pie rakstām galda. Un viņa saka tā, ko tu ar to domāji? Es saku, to. Un tad viņu visu uzrakst. Un jā, tas bija ļoti sirsnīgi. Paldies, Līdz. Tas nu gan ir jauki. Par to Spāniju un Ķīnu. Tāpēc es arī laikam mani tas tur. Man tur ģimene, vide. Zin kā, protams,
varbūt pārāk banāli runāt par saknēm un tā tālāk. Mēs nezinām, kā tas viss darbojas, kādēļ mēs kāds grib braukt prom, kāds negrib. Un abiem ir tiesības un taisnība. Un taisnība nav viena, ir daudzas dažādas taisnības. Ja? Un tādēļ, nē, man tas bija pārāk, varbūt manai dabai pārāk avantūriski. Jo es tur es neredzēju, kā tas viss būs, kā tas virzīsies. Te es sapratu, te es daudz ko jau zināju, te bija daudzas iestrādnes, te es redzēju savu dzīves ceļu. Savukārt tur man likās, it kā man izgriež ārā no kaut kāda sižeta un atkal iemontēja kaut kur citur. Un no šīs sajūtas, es nevaru pateikt, ka man tas radīja kaut kādas foršas sajūtas. No šīs sajūtas, foršas sajūtas, nu re, nu atkal, ja tāda demagoģija, bet nē. Un es pat, mums bija pārunas gan arī ar Ķīnas vēstniecību, gan arī ar kultūras fondiem Spānijā, bet nē. Nē, un es tā arī nožēlu. Nē, mēs tikai priecājamies, kad tu pateici nē. Toni Brekstone, Enrique Iglesias, Madonna, Uma Thurman, Al Pacino, Seals, Toni Brekstone, Joe Cocker, Lara Fabian. Monserrate Cavalier, ar šo interviju es ļoti lepojos. Tu esi ne tikai satikusi veselu kaudzu ar cilvēkiem, tev ir bijuši šī unikālā iespēja arī intervēt šos izcilos cilvēkus. Kuru interviju, ar kuru pareizāk sakot cilvēku, tu vēl esi sev tikai ievēlējusies? Nav tādu cilvēku. Nevis tādēļ, ka es negribētu kādu intervēt, bet tāpēc, ka es zinu, kad pienāk moments, un tad tu iemīlies tajā cilvēkā uz tām pāris minūtēm, ja? Tu viņu izjūti, un tu saproti, jā, tu viņu gribi intervēt. Tādēļ man nav tā, zin kā, sarakstiņš, lai ķeksīši pēc. Nē, es arī neesmu intervējusi arī tos, kurus it kā vajadzētu, bet, nu, kad tu jūti, ka tas nav tavs. Protams, nevienmēr mēs visu dzīvē varam darīt, kas ir mūsu, ja, bet tajā un momentā, kad tu vari izvēlēties. Ja jā, tu nevar, jā, un kad tev ir kaut kāda, zini, sinerģija, ķīmiskie procesi visi saskan, un jūs izjūtat viens otru, un jūs gribat viens ar otru runāt, un jūs atverat viens otru. Nu, tas ir ļoti svarīgi. Un tādēļ tā, lai... Bet toties ir viens cilvēks, kuru es neesmu intervējusi, un kurš šodien jau ir aizsaulē, Leonards Koens. Es ļoti viņu gribētu intervēt, bet nu, jā. Video aprakstā atradīs saiti, spiedu stās un ar kodu Magna B6 iegādājies Magna B6 Fast un Magna B6 Sleep ar 35% atlaidi. Kuru cilvēku varbūt var pačikstēt, ir bijis visgrūtāk intervēt? No lielajiem vārdiem, jo viņi neklausīsies un neapainosies. Es domāju gan, jā, es domāju gan. Tu zini, ir tā, ka ar tiem lielajiem laikam vispār nav nekādas problēmas. Tie lielie, pat ja viņiem kaut kādi jautājumi liekas netika ērti, kaut gan man ir vienmēr tāds princips, man bail ir kaut kā tā nevīžīgi iesoļot otra cilvēka pasaulē. Lai tas būtu vai intervējamais, vai tas būtu vienkārši garām ejošs cilvēks, kurš paprasts, cik ir pulkstens, vai jebkuram cilvēkam, man tas sagādā ļoti nepatīkamu sajūtu sevišķi, ja tu nostādi cilvēku tur stūrī, ja, tur, ka viņam nav kur sprukt, nav kur mukt, un tad nu, viņam kaut kā ir jāaizpaužas. Un tādēļ grūti pateikt, ar kuriem ir bijis tā sarežģītāk. Ir bijis sarežģītāk ar, nu, varbūt tādiem, kuri ir, varbūt viendienīši drīzāk, jā.
kad cilvēkiem ir pārāk lielas ambīcijas un pārāk vēl maz izpratnes par šo visu pasākumu un arī par pasākumu ar nosaukumu dzīve. Un tad viņi, kaut kas viņiem tur nepatīk un tad aizsviļas un tā tālāk. Bet pie tam, ka man nav tādi drastiskākie jautājumi. Bet, bet man arī ļoti forši pārsteidza. Arī interviju man bija ar Lāru Fabianu sarunāta. Un es gaidīju ar savu operatoru pie viņas ģērbtuves. Un tur ārpusē stāv apsargs. Divi apsargi. Un, nu kā, nu, man ir jāpagaida. Nu, jāpagaida. Nav nekādas problēmas gaidīt. Bet tikai tās jau bija arī dienas grāmatas, laikam jau 15. Diena. Un mēs katru dienu montējam, katru dienu veidojam sižetus un tā tālāk. Nu, tu saproti, ja, ko tas nozīmē. Tu vispār neguli, pēc tam tu montē, pēc tam tu jau gatavojies nākamajai filmēšanai, pēc tam tev ir nākamā filmēšanās, pēc tam tu atbrauc mājās pēc filmēšanās, tas ir kaut kur 12:01, un, nu, 12 kaut kur, un pēc tam līdz kādiem 4 tu vēl griez materiālu, time kodus raksti, nu, pēc tam atkal tev... Pēc tam ir tāda trīcoša plakstiņa, centies nākamo dienu novadīt. Un vienkārši viss beidzās ar to, ka es stāvu gaidu interviju ar Lāru Fabianu, un es jūtu, ka kaut kāds foršs sapnis man ir. Un es tajā momentā jūtu, ka es vienkārši tajā sienā iebrūku ģērbtuvē. Un tā kā tā bija tāda, nu, uzslēma tāda. Jā. Nebija jau, zin kā, no ķieģeļa karkasa tāda, ja tad būtu brīnums. Bet ne, kaut kāda putaplasa, jā, vai vēl kaut kas. Un es vienkārši tajā sienā iebrūku, un man pēdējā momentā vēl notver tas apsargs. Jo, tā, nu es, jo operators bija šokā un viņš bija ar kameru, vai nu kamera mums bija, būtu beigta, bet nu, apsargs izpildīja savus pienākumus, pat ne savus pienākumus, bet vienkārši tādu cilvēcīgu palīdzību sniedzījā un tas bija ļoti smieklīgi. Un viņi izskrien ārā un saka, kas notika, kas notika? Un tā vēl mums tā saruna rosījā izveidojās vēl sirsnīgāk un vēl foršāk. Es domāju, ka viņi tev bija parādā vienu žetēm dziesmu savā lielā. Lieliskajā izpildījumā. Ja tu atskatīsies, sev aiz muguras ieraudzīs tūkstošiem krāsainu taureņu, kur ir tavs sirds spēku un uzmundrinājumu armija, kuras galvenais ierocis ir gleznainajos spārnos iekapsulēts, tavs dzīves atmiņas un pieredze, kas ļauj bezbailīgi spērt dzīvē nākamos soļus. Tu tik skaisti biji uzrakstījis. Paldies. Kurai profesionālajai pieredzei tu esi visvairāk pateicīga? Laikam disciplīnai, izturībai, mazliet tādam foršam sazemējumam. Paskaidrošu, kāda ir sazemējums, jo tu sāc kaut kā tā mierīgāk skatīties uz kaut kādām lietām. Varbūt, ja nebūtu manas profesijas, es būtu ļoti tāda sensitīva un citādāk varbūt, ja? Jo sākotnēji, protams, es biju tāda maiga meitene, nu, varbūt kā daudzas no mums un tas, kas nāca toreiz pāri man un pāri manai galvai un visam, jā, tas izveidoja tādu... Bet labu karkasiņu, nekā bruņurupiču karkasiņu, ja? Bet vienkārši tādu sajūtu, ka šeit es esmu, tā esmu es, ar saviem mīnusiem, bet arī ar saviem plusiem. Es varu būt nejauka, bet es arī zinu, cik es varu būt laba. Un tas viss ir atkarīgs tikai no situācijas un tikai no tā cilvēka vai cilvēkiem, kas ir man blakus un kuri veido ar mani komunikācijas. Man nav tā, ka man ar visiem cilvēkiem ir vienāda komunikācija. Ar katru, protams, mēs dibinām kaut kādas savas saiknes. Bet tas, ka man darbs arī ļāva saprast, ka tavs dzīves ritējums, neatkarīgi no tā,
kā to uztver apkārtējie, tas ir tavs dzīves ritējums. Kuram ir mierīgāks, kuram ir straujāks. Ja? Teiksim, man ir, kā es to izjūtu, man mazliet vienmēr ir bijusi tā laika nobīde. Ja? Tāpēc, kad man bija, kā es jau minēju, tur 18-19 gadi, man bija, es pilnīgi biju visa profesijā, pilnīgi visa darbā, man tur nebija nekāda pasākuma, man bija tikai tad praktiski, kad man bija jāiet tur kaut ko filmēt. Lūk, tad man bija pasākumi. Bet obligātie arī, pasākumi. Obligātie pasākumi, jā. Bet arī tad tu nevari izklaidēties, tev jābūt fokusētam, tev tomēr ir jāsaprot, ka tev ir jāizveido tas saturs un Nu, tu nevari zināt, kā, ai, tagad es mazliet padījošu, ja? Nē, nu, tomēr darbs ir darbs un montāža ir jānodot citādāk atkal visas tās, es gribēju pateikt, komisijas maksas penalties. Kaut kādi sodi? Sodi, jā, sodi. Sodi, ja, ka teiksim, nu kā, ja tu nenodot ēteru, tā taču vēl viena atbildība, kuru es aizmirsu, ja, ka tu man jautāji, no 18 gadiem tu jau esi atbildīgs par to, lai tev būtu tas ēters, jo tev producenti saka, klausies, nenodosi, nu maksāsi pati no savas kabatas, es domāju, oh, man pat tik daudz nav, jo tajā laikā tie bija tādi pamatīgi televīzijā sodi, ja, un tas bija vairākos desmitos tūkstoši, nu tas bija kaut kas vaiprātīgs, ja. Nu, protams, televīzija var pieņemt lēmumus, jā, kā kādas grib, tā tas ir viņu, kā saka, produkts un tā, bet un sanāca tā laika nobīde arī, ka es izveidoju savu ģimeni mazliet vēlāk nekā, teiksim, manas draudzenes. Un līdz ar to es sapratu, man ir savs dzīves ritms. Man mazliet tā titri, zin kā tāds bruņurupucīts tāds mazliet tāds čuk, Ā, nu, te es kaut ko nepaspēju, nu, labi, mēs jau paspēsim. Tu paspēji karjeru ātrāk, kā iespējams daudz citi. Jā, cikli. Saprot, es uzskatu, ka cilvēkam vispār ir savi cikli, dzīves cikli katram no mums. Un, teiksim, es tos ciklus, kas ir saistīti ar, teiksim, karjeru, daudz esmu jau realizējusi tādā agrā jaunībā, ja? Pēc tam man, protams, bija interesanti, kāda tad ir tā ģimenes dzīve. Un tad, nu, Tagad ir šobrīd tāds etaps, ja, bet tas arī šis, šī pieredze ļauj tev saprast, nu, kā saka, tavu atrašanās vietu, vismaz man, ja, ka kas tu esi, kāds tu esi, ko no tevis var gaidīt, un ka tu dažkārt arī paskaties, wow, es to izdarīju, jūs nopietni, ja, gan labajā ziņā, gan sliktajā ziņā, ja, dažkārt tu vienkārši sevi pārsteidz. Mēdz vispār teikt, ka skaistiem cilvēkiem vairāk veicas profesionālajā dzīvē. Tu vispār uzskati sevi par veiksmīgu vai tu uzskati, ka visu panākumu pamatā ir ļoti, ļoti liels darbs? Ļoti liels darbs, bet nekad nedrīkst aizmirst par arī veiksmes faktoru. To ir vienmēr jācildina, to vienmēr, kā saka, jāpaņem plaukstās un jāsaka, paldies, paldies, paldies. Jo bez kaut kāda veiksmes faktora, nu arī dažkārt tu urbies, es arī pati savā dzīvē un savās tādās pieredzēs esmu novērojusi, ka nu, dažkārt tu dari maksimumu, nu visu, bet tajā momentā nu nav tavas kārtis, nu nav, un viss, un tad tu vienkārši to pieņem, palaid vaļā, un pēc tam tas viss arī atnāk. Bet tādēļ es arī nedrīkstu spēlēt kārtas, jo esmu azartiska. Ā, tu esi azartiska. Esmu ļoti azartiska, tādēļ es tā sevi ļoti ierobežoju un apzinos to, jo man liekas, ka ir būtiski apzināties savas vājās puses, vai vismaz tās puses, kuras tev pašai ne ļoti patīk un ar tām arī strādāt. Nevis pateikt, ā, nē, nu, ziniet, nu, tāda es esmu. Nē, nu, vajag piestrādāt dažkārt pie savām tām netik spošajām pusēm. Par tavām, man gribētos teikt, spožajām pusēm, es gatavojoties šai sarunai, es domāju, kas ir tā lieta, kas man ar tevi asociējās, vai ar ko tu vispār man asociējies, un tad es sapratu, ka tu man šķiet esi viens no tiem retajiem sabiedrībā pazīstamajiem cilvēkiem, kurš varētu gandrīz pasniegt savus image kursus. Personīgā tēla image kursus, jo neskatoties uz to, ka tu esi jau no 18 gadiem televīzijā,
tev man šķiet ir izdevies saglabāt tādu ļoti nevainojumu publisko tēlu, bet tādā labā ziņā. Jo man šķiet katram, kurš ir nokļuvis dzeltenajā presē, vienmēr ir kāds virsraksts, ieraksts, par ko ir kauns, kaut kas, ko viņš ir pateicis. Tu esi pietiekami noslēgt turējusi kā savu privāto dzīvi. Tā arī publiski diezgan maz runājusi. Kā tev tas ir izdevies? Vai tas ir bijis tā ļoti apzināti, ka tu saprati, ka labāk šodien ir, nezinu, lieku reizi paklusēt, bet lai man pēc gadiem par to nav jānožēlo vai nepiekrist kādai atklātākai fotosesijai vai intervijai, un šķiet tev ir tiešām ļoti labs tāds publiskais imidžs. Paldies par tavu vērtējumu! Bet man būs ļoti grūti atbildēt uz šo jautājumu. Un es nezinu, vai tas tiešām ir tāds, kā tu to saki, bet tās ir tavas izjūtas un tas ir tavs subjektīvi, objektīvais redzējums. Tādēļ viennozīmīgi ir kaut kādas vienkārši lietas, kuras man nepatīk. Ja, teiksim, par tām pašām atkalinātajām fotogrāfijām. Nu, es nevaru pateikt, ka tas ir tas, pēc kā es tiecos. Vienkārši mēs šķiet, ka jaunībā mēs ļoti bieži pieļaujam tās kļūdas, kuras mēs vēlāk tā kā nožēlam. Es ļoti bieži esmu arī no dažādām sabiedrībā pazīstamām dāmām dzirdējusi, ka vai, nu, kāpēc es toreiz tur bildējos tam žurnālam vai šoreiz es tā nebūtu darījusi, bet to esi kaut kā ļoti profesionāli. Tāda sajūta, ka tev ir bijis tāds PR speciālists personīgiem imidžam, bet tu ļoti daudz varbūt konsultējies ar savu ģimeni, ar to pašu mammu. Protams, jā, ar ģimeni es esmu konsultējusies un mēs esam pārunājuši dažādus šos jautājumus, bet iespējams tas ir saistīts ar to, ka tiešām sākotnēji man tās visas lietas papildus nekad tā īsti nav saistījušas un arī, kas ir saistīts ar intervijām. Lai cik arī tas saldabīgi tagad izklausītos, bet man nav tā, ka man ļoti gribas nākt uz katru interviju, kur man aicina. Nē, man dažkārt ir noskaņojums runāt, dažkārt man nav noskaņojums runāt. Dažkārt es esmu vairāk aizvērta un es negribu sevi mocīt un vienkārši kaut ko runāt, dēļ runāšanas. Ja? Un tāpat arī ar tām kailajām bildēm es zinu, ka daudzas meitenes ir to darījušas un viņām ļoti forši tas ir izdevies arī, ja, un tā ir bijusi pozitīva pieredze, bet varbūt, kā es tev teicu, man nebija šajā ziņā kompleksu un man nebija kaut kādas tādas īstas bailes tajā profesionālajā vidē. Es tur draivoju, tur bija mans draivs un tur izpaudās visi mani gan trakumi, gan profesionālās izpausmes, gan kļūdas un misēkļi, viss. Tas ietvēra visu. Tā nemaz nebija laika, ne intervijām, nekam citam, ņemot vērā, cik daudz un intensīvi tu strādāji. Jā, bet pēc tam vienalga mēs mamma, protams, to visu arhivēju un tad bija interesanti, jā, paskatīties, ka tagad visi tie reitingi, ja, tur skatās tos reitingus profesionālajā ziņā, jā, un tad tur bija, jā, ka tur tādas mapes ir pilnīgi ar interesanti būtu kādreiz tur salikt to visu kaut kādā jau formātā digitālajā, jā, lai varētu to arī parādīt varbūt tur skatītājiem un draugiem un jā, bet tur bija 160 pieminējumi gadā, ja, kas toreiz skaitījās ļoti daudz, jo vēl nebija tik aktīvs internets, ja. Jā, tā ka, nu, tas bija tāds ļoti liels izaicinājums gan emocionāls, gan fizisks, visu paspēt, visur būt un visu izdarīt. Bet tagad es tā mazliet jau citādāk, bet, protams, tagad arī vieglāk ir teikt, ja, jo daudz kas ir izdarīts un tad tajā brīdī tev liekas, nu toreiz tā varēja nedarīt. Nē, jauniem cilvēkiem ir daudz jāstrādā. Jāuzkrāj pieredzi un arī daudz jākļūdās, jo tās kļūdas jau arī pēc tam veido mūsu tādu to bagāžu, kas parāda tev, nu tā nedrīkstē, tā tad vajag labāk, tā tad vajag izdarīt maksimumu, tā tad tu pieļauj kaut kādu kļūdu, vai apzināt vai neapzināt, pie kuras tagad ir jāstrādā. Galvenais pie tās pirmās kļūdas neapstāties un neteikt,
viss, nu tagad tāds kauns, ka neiziet no mājas ārā, ja? Nekas, izeju, pasmaidi, uzliec foršu lūpu krāsu un uz priekšu un atkal tālāk savos darbos un pienākumos. Floatijas salons – tava mieru ostu pašā Rīgas centrā. Izmēģini floatingu – iespēju pabūt nekurienē, mierā un klusumā, bezsvaru stāvoklī. Izbaudi sarkanās gaismas terapiju un 4D masāžu krēslu. Pilnai ķermeņa masāžai tikai 20 minūtēs. Unikāli Itālijā ražots solārija ar sarkanās gaismas paneļiem un hialuronskābes spreju. Salonā pieejams arī dāvankartes un ķermeņa kopšanas produkti. Veic rezervāciju jau šodien. Jādara tas, ko liek sirdsapziņa, un nav jāgaida, ka dzīve tev tulīt galdā uzliks šokolādes kūku. Neuzliks. Atgriežoties pie taviem arhīviem, vai es nezinu, tagad pārskatot vai vispār domājot par tām profesionālajām pieredzēm, kas tev ir bijušas, vai tev ir kāda nožēla? Varbūt kāds atteikts projekts vai varbūt kāds projekts, ko tu neizpildīji tā, kā tu būtu gribējusi? Labs jautājums. Nožēli drīzāk ir par to varbūt, ka tos darbus es kaut kā nesadalīju vairākiem cilvēkiem, ka es varētu vēl daudz ko radošāk izpausties un vēl daudz vairāk izdarīt tajā brīdī, kad es to darīju, bet man šī atbildība sajūta, ka tikai es varu šo lietu izdarīt. Nu, varbūt deleģēt tos pienākumus citiem cilvēkiem, jo citi cilvēki arī nav stulbi, gan jau viņi zinās, kā to darīt. Bet nē, tas saprot man arī, bet tas viss ir liktenis, jo man arī liktenis piespēlēja tādus cilvēkus, kad es jau atradu it kā tur vēl kaut kādus palīgus, ja, savai komandai, bet atkal viņiem bija cits ritms, citas varbūt ekspektācijas arī no manas puses, viņi nu, nedomāja, ka es būšu tik skrupulozi, ja, un savukārt tas prasīgums, bet man taču ir tas prasīgums arī tikpat liels pret sevi, pat lielāks, jo svešam cilvēkam, citam cilvēkam es nevaru pateikt, ja, tur nezinu, a kādēļ tu naktī nepastrādāji, un tagad mums nav gatavs materiāls, ja, kaut kāds vai vēl kaut kas, ja, un ļoti grūti ir, atrast to cilvēku, kurš tiešām tevi jutīs un kurš būs gatavs tikpat pašaizliedzīgi tajā momentā strādāt. Es nerunāju, neveik man ordeņus, ja, un tā tālāk, bet tu, es vienkārši tā, nu, pragmatiski, ja, runāju, ka ja jūs kaut ko veidojat kopā, un lai tā enerģija, tiešām tā sinerģija kaut ko labu izdarītu, nu, lai tiešām tas produkts būtu foršs vai tur ilglaicīgs. Nu, nevar tā, ka viens rukā pārējie domā, ai, nu, gan jau viņš vienalga izdarīs un tā tālāk. Ja, tāpēc man, teiksim, ar to pašu Juriju montāšu inženieri ir ļoti tādas labas attiecības, jo es zinu, ka tas ir cilvēks, ar kuru mēs strādājām naktīs, ar kuru mums ir generatori, tur lūzuši, plīsuši, mums bija naktī jāpārmontē viss no jauna, tāpēc, ka jau no rīta vajadzēja iesniegt materiālu televīzijā, tāpēc es zinu, ka es varu tam cilvēkam uzticēties. Ja es jūtu, ka es tam cilvēkam nevaru uzticēties, ja es nezinu, kas ir aiz viņa fasādes, kas ir aiz viņa, jā, būs izdarīts. Ja es to nezinu, es labāk tajos ūdiņos nelienu. Bet no otras puses tas tev arī ir ļāvis šim procesam iziet pilnībā cauri, un tad, ja tu būtu jau no sākta gala kādam to deleģējis, tad tu īsti pat nesaprastu, ko tu deleģē. Man šķiet, ka tu esi izgājis tam visam montēšanas procesam un bijusi klātai katrai minūtei, tad arī tu labāk saproti vispār, kā tas pulksteņu mehānisms strādāt kopumā. Tas, ko tu saki, ir ļoti vērtīgi, bet tajā pašā laikā, ja mēs padomājam, nu, kur tad mēs tās mācības savas neskaitāmās liksim, saproti? Mm-hmm. Nu, otras dzīves nebūs, ja? Lai kā mēs to gribētu vai negribētu. Jā. Jo mēs visu laiku uzkrājam zināšanas, mēs daudz veltam laiku, kaut kādām dažkārt arī pat pastarpinātām, netik būtiskām lietām. Un kas, ko es arī esmu šobrīd pamanījusi, ka mūsu tādā straujajā gadsimtā
viens lasa grāmatas, otrs iet ģimenē, ja, teiksim, cilvēki tur sieva lasa grāmatas, vīrs iet uz trenažieru zāli, pēc tam tur viņi aiziet ar draudzinēm, vīrs aiziet makšķirēt, nu vai jebko viņi tur dara, ja. Bet es domāju, kad cilvēki satiekas kopā, ka mēs laupām sev to iespēju būt, tvert, mīlēt tagad. Pēc tam nebūs, tagad ir tas laiks, mums nav apsolīta rītdiena, un šajā momentā, kad tev ir šī iespēja, kādēļ mēs attālināmies, un mūsu laikam tādā patērētāja sabiedrībā, un mēs visi esam patērētāji, mēs vienkārši mazākā vai lielākā mērā, un tagad ir šis trends arī mazāk patērēt un tā tālāk, bet mēs vienalga, cenšamies sasniegt it kā nesasniedzamo. Mēs gribam izdarīt visus darbus, mēs gribam nopelnīt visu naudu, mēs gribam būt, nezinu, kurš ko grib, ja, tur, kurš grib būt slavens, kurš grib būt izcils ārsts un vienkārši savas profesijas spilgts pārstāvis, kurš grib vēl kaut ko. Un aiz tā visa mēs pazaudējam to būtisko. Un tas ir arī tas, ar ko es esmu ļoti daudz strādājis ar sevi. Tāpēc, ka nu, nevar visu laiku kaut kur tikties un kaut ko. Jā, mēs vienalga tāda esam, bet mazliet saprast, ka, paklau, bet varbūt labāk neaiziet uz to trenažieru zāli un varbūt nepalasīt to grāmatu tagad, tāpēc, ka tas atkal jūs atsvešina. Jā, it kā jūs kļūstat varbūt interesantāki viens otram kaut kādā dzīves periodā, bet daudz kas paiet paralēli. Un tāpēc es arī teikšu, esam savā ģimenē, mēs cenšamies izvēlēties kaut kādas lietas, nodarbes, kas mūs vieno. Ko mēs varam izdarīt šodien kopā, nevis atsevišķi. Un man jā, gribētos, lai tomēr cilvēki arī nu, pārskata šīs tādas jau pārspīlētās. Dažkārt es paklausos savas paziņas, un tur nu, jau nu, viss, tur ir visas iespējamās skolas, visi iespējamie kursi, pašizaugsmes, super, esmu vienmēr par to, bet tikai nu, tās robežas, un cik var, mēs jau tā esam pietiekami gudri, jāsaka. Šis bija tik labs monologs, ka mēs arī varētu beigt šo sarunu, bet nē, man ir vēl kaudz ar jautājumiem, bet šī ir ļoti, ļoti vērtīga lieta, ko es tev pilnībā piekrītu, un tagad tīpaši svētku laikā mums šķiet varbūt arī netik daudz laika pavadīt lielveikalos, lai skriet pēc tam dāvinām, bet pabūt vienkārši viens ar otru. Kas vai vismaz tad kopā skriet? Vismaz vien sadavušies kopā. Rokā. Jā, un vismaz tur... Man tev ir ļoti filozofisks jautājums. Kas ir svarīgāks, tavuprāt? Ceļš vai mērķis? Ceļš. Jo? Jo mēs gala rezultātā nezinām, kur mēs atradīsimies, kas ar mums būs, kā... Šis ceļš, ar ko tas ceļš vainagosies. Un tas rezultāts, tas ir diezgan tāds īs moments. Un ceļš ir kaut kas, ko tu gan izbaudi, gan tur pāraudi, pašņuksti kaut kur tur savā nodabā, gan arī papriecājies par kaut ko. Un tad tev sakrājas tajā bagāžā visi tie notikumi un kā tāda filmiņa izveidojas tavā apziņā. Un pat tad, kad tev ir smagi, tur nezinu, nokļūst tur slimnīcā, tu esi izolēts no visām tām ierastajām lietām un foršajiem cilvēkiem. Un tad tu atceries to visu. Un tādēļ, kā man mamma saka, ka viņa vienmēr krāja atmiņas, tieši atmiņas. Viņai nav svarīgas fotogrāfijas, bet viņa tā iet, mēs kaut kur, jo man patīk bildēt, ja? Man patīk kaut ko tur tā sabildēt, nu varbūt arī tāpēc, ka tas ir tāds profesionālais, varbūt moments un aspekts, bet mamma saka, lūk, tagad es šo bildi saglabāšu atmiņā. Un viņi saka, man pēc tam pat nevajag skatīties tās fotogrāfijas. Es visu atceros, visu būtiskāko es atceros. Man pat nevajag tur tās detaļas, es atceros globālo. Un tāpat arī, jā, kad tu nokļūst kaut kādās tādās, varbūt, situācijās, kur tev ir citas domas un citi kaut kādi eksistenciālie jautājumi, kurus tu risini. Un tad vienkārši ieslēdz to filmiņu un tur tas viss, tas tavs ceļš, tavs gājums kopā ar tiem foršajiem cilvēkiem. Un arī nefošajiem visus vienā var salikt kopā, jo vienā gala rezultātā mums
nu, mums būs jāpiedot viens otram. Nedaudz uz citu tēmu, bet spriežot pēc tā, ka šogad preses virsraksts pāršalda ziņa, ka māja Silava ir apprecējusies ar piebildu pirms 2 gadiem, tu esi cilvēks, kurš uzskata, ka laime mīl klusumu, vai nē? Un jā, un nē. Vienkārši tā sanāca. Tāda bija tā situācija, un man likās, ka, zin kā, es neesmu iegūst kaut kādu Nobela prēmiju, ja, ka man tas būtu uz katra stūra jāpaziņo. Un tad bija tie pandēmijas laiki un kaut kā tā. Un jā, un mēs jau arī bijām tā pieraduši 24 stundas kopā pavadīt laiku divatā. Tad mēs arī sapratām, ka laikam nu, tas ir, protams, pareizs lēmums. Un tā, jo mums bija komfortabli. Un... Jā, un tāpēc arī pat es nekur to tā nepaziņoju un ņemot vairāk arī, ka tā ir tāda man pirmā kopā dzīvošana ar kādu cilvēku, tad arī tas bija, nu, man pat dažkārt ir grūti kaķi izturēt, ja, kurš elpo plakus, ja, man, es viņu ļoti mīlu savu kaķīti, bet, nu, zin kā, nu, viņš sāk elpot, viņš sāk tur kaut ko staigāt, tas būtu drastiski, ja, un tur kaut ko tur sāk ņaudēt, it kā forši, bet tas mani modina, man ir jāsagatavojas tam miegam un mieram, tā kā esmu tāds emocionāls cilvēks, man tā ir jānoskaņojas, un tu tikai aizmirst, un kaķītis tā. Un tad domāju, nu labi, mazlīt, labi, ejam ārā, ja, tur un tā. Un tāpēc man bija interesanti, ka es varu pieņemt cilvēku tādā pastāvīgā laika nogrieznī, ja, ka tas man bija atklājums. Ja es pareizi saprotu, tavs vīrs ir norvēģis, vai jums kādā mirklī, man šķiet, tas ir aktuāls ļoti daudziem, jo tagad aizvien vairāk pāru precās, tā teikt, pāru robežām, vai jums kādā mirklī bija aktuāls dzīves vietas jautājums? Nu, protams, tas bija aktuāli no vīra puses, ja, jo tur viņam ir darbs un tur viņam arī viss ir, bet man viennozīmīgi gribējās palikt Latvijā. Un tad tas kompromiss, es biju ļoti pateicīgi tiešām viņam, ka viņš kompromiss bija Latvijas? Jā. Nē, nu jā, jo viņš nu, tiešām viņš gribēja palikt Norvēģijā, un viņam likās, ka nu, tā būtu pareizāk, ka mēs veidojam tālāk ģimeni Norvēģijā, bet es kaut kā tā viņu pārliecināju, paldies viņam, jā, pārliecināju, ka nē, Latvija. Nu jā, jo šeit ir mani tuvinieki, šeit ir daudz kas ir izdarīts, un Tā viņš ir iedzīvojies. Kas viņam ir lielākais, varbūt, pārsteigums? Vai es nezinu, cik sen viņš jau bija līdz iepazīšanās ar tevi šeit uzturējies. Kas ir viņa, varbūt, tāda mīļākā lieta no Latvijas? Mīļākā lieta? Nu, es gribētu jau ticēt, ka mīļākais cilvēks esmu es. Cilvēks, jā. Bet es domāju par kaut kādām, varbūt, mūsu tradīcijām vai ēdieniem, kas viņam ir tāds īpaši tuvs kļuvs, par ko viņš iepriekš, varbūt, nezināja un nebija saskārējis. Tu zini, viņam drīzāk radās tāds izbrīns, ja, ka mēs esam tādi sapucējušies vienmēr un tādi, ja, kad viņi mazāk tam pievērš uzmanību. Ja, tās ir tādas kā detaļas un tādēļ man šī rakstura īpašība, kaut gan arī es esmu saistīta ar modi, bet man ļoti patīk šī rakstura īpašība, jo viņš nekad arī nevienu nekritizējis, ka kādam tur ir kāda tur kleita, kādam vēl kaut kas. Viņš vienmēr visu uztver tā objektīvi patīkami. Nu, es nezinu, vai es šim piekritīšu, jo viņš vienkārši ir izvēlējies vienu no Latvijas skaistākajām sievietēm. Tā kā domājot par vizuālo, es domāju, ka viņam tomēr šīs aspekts nav mazsvarīgs. Tu kādā senā intervijā teici, mums vienmēr tiek sūtīts cilvēks, kurš mūsu dzīves attiecīgajā mirklī sniedz mums kādu atbildi, bet tad pienāk mirklis, kad satiec cilvēku, kurš sniedz atbildes gandrīz uz visiem jautājumiem. Tad tas arī ir viņš. Ja pareizi saprotu, tu beidzot satik kādu, kurš sniedz atbildes tev uz visiem jautājumiem, vai varbūt tavs formulējums par to ir mainījies? Tas viennozīmīgi sniedz atbildi uz kaut kādiem jautājumiem, kāds tu esi. Jo mēs laikam tā vairāk atveramies
protams, komunikācijā ar otru cilvēku mēs sevi sākam labāk izprast, apzināties. Ja? Un, protams, man arī tas bija tāds pārsteigums un kaut kādas lietas, kuras atklāju tā sevī, kuras es šobrīd neminēšu, bet... Es tieši gribēju jāpēc tās ar lietu. Bet kaut kā citādāk sāc skatīties uz tām lietām, uz visām. Ne tas, ka tu pilnībā mainies, ja? Jo, kā es teicu un tagad saku un turpināšu teikt, ka nu, sievietes vērtība nav atkarīga no tā, vai viņai ir blakus vīrietis vai nav. Kad es biju brīva, man arī viss bija lieliski. Kad es esmu attiecībās un kad man šobrīd ir ģimene, tas vēl ir kaut kas cits. Tas arī ir lieliski. Un man liekas, ka šodien, kad ir šī tāda neliela tendence visus pārliecināt, kā vajag pareizi dzīvot, un kad sievietēm jautā, nu, kad tu precēsies, nu, kad tu precēsies, nu, kad tu precēsies, nu, kad tas viss, man liekas, ir tā jau vecmodīga un kaut kā, un ne labā vecmodība, jo man patīk tas old schooliņš, man patīk. Bet tādā ja? Klasiskā kaut kādā, jā, bet šis ir ļoti bet netaktiski. Šis ir, jā, jo, man, jo ja, es arī varētu neaprecēties, un ar to nekādā veidā es nebūtu ne labāka, ne sliktāka. Tas neliecina par mani, tas liecina par kaut kādiem, varbūt, jā, kad tu esi ar cilvēku, tas veido jaunus ieradumus, tas veido pat varbūt jaunas rakstura īpašības, bet tas nekādā veidā nenosaka tavu vērtību, un man jau gribētos ticēt, ka tomēr šī tendence pamainīsies, un ka arī mums Latvijā nebūs tas jautājums tik uzmācīgs sievietēm, nu, kad? Vēl arī, es domāju, tas jautājums ne tikai par precēšanos, arī par bērniem, un es vienmēr esmu domājis, kāpēc mūsu sabiedrība nu, iemācījusies nevis jautāt, kad jums būs bērni, bet vai jūs vēlaties bērnus? Jo es domāju, ka, ja jūs vēlaties uzzināt šo jautājumu, tad gandrīz ir jāsāk ar vai vēlaties, nevis kad. Un arī cik daudz ir tādi cilvēki, kuri, principā, varētu mums teorētiski tādus jautājumus uzdot, ja? Jo šī, man liekas, arī tāda lieta, nu, par tām robežām, ja, kad, nu, tu nevari tā kompānijā kaut kur baudot vakariņas paziņu lokā, kādam uzdot tik tiešas un tāds jautājums. Protams, tu vari, bet, nu, tad arī negaidi atbildi. Tu nekad nezini, varbūt, ka cilvēkiem ir problēmas tikt pie bērniņa, un tā katra situācija ir individuāla. Bet, ja atgriežamies pie taviem diviem gadiem laulībā, kādas ir tavas galvenās atziņas, varbūt? Vispār attiecībās, ne jau tikai laulībā. Nu jā, tomēr gribi man iztirzāt, ja, par šo jautājumu. Nē, es tāpēc tev neprasu par to, ko tu esi sevī jauna atklājusi. Es prasu, kādas ir tavas atziņas kopumā. Varbūt kaut kāda lieta, ko tu var ieteikt visiem tiem, kur uzsāk kopdzīvi, ar ko ir jārēķinās. Ar katru cilvēku noteikti ar kaut ko citu ir jārēķinās. Nu šeit es laikam nebūšu tas īstais skolotājs, bet... Katram ir kaut kāds nei gulēt, nikni viens uz otru neid gulēt. Tas ar citu ir mana vīra likums. Es pat par tādu likumu nebija dzirdējis, bet jā, tu zini, laikam, tas, kas visvairāk ir... ar laiku un esot kopā, tu sāc uzdot jautājumu, ko tu vari tam cilvēkam dot. Nevis, ko viņš tev var dot, bet ko tu viņam var dot. Vai tu esi parūpējusies pa viņu, vai tu tajā dienas steigā neesi aizmirsusi kaut ko izdarīt foršu. Un nu, tā ir tā, arī tāda laba skola egoismam. Jo es kā vienīgais bērns ģimenē, protams, man dažkārt ir šie egoisma uzplaiksnījumi, bet es ar tiem cīnos ļoti. Un man jau vienmēr likās, ka nu, es jau neesmu egoista, nu noteikti neesmu. Bet vienalga, kādās sīkās lietiņās tu pamani, nu vajag kaut kā tomēr to egoismu apslāpēt. Un tas ir forši, ka otrs cilvēks
tev dot šo iespēju, ka lūdzu, tev ir materiāls, tu vari ar to strādāt, un tu vari sevi arī piepildīt ar to, ka tev ir gandarījums jau par to. Ja tev kaut kas ir forši izdevies, nezinu, vai tur kaut kādu atrast foršu dāvanu, vai tur, nezinu, pagatavot kaut kādu garšīgu maltīti, ja kaut ko man ar gatavošanu diezgan pasmagi ir, bet, nu, vismaz tas, ko es pagatavoju, tas sanāk labi, un tad ir prieks, ka viņam garšo, un... Kaut kādās tādās sīkās lietās, ka ir ļoti svarīgi neaizmirst parūpēties vienam par otru. Laiks ir resurss, kur nevar papildināt ar bankas karti. Toties to var izmantot liederīgi, dodot priekšroku apzinātām izvēlēm. Kam tu šobrīd apzināti dod visvairāk savu laiku un kā ir sakārtojušās varbūt tavas prioritātes? Nu, kā mēs jau ar tevi runājām par to laika nobīdi, ja? ka vispirms, jā, man bija karjera, tagad es esmu tajā ģimenes periodā, un jā, iespējams, pēc kāda laika es atkal gribēšu ķerties klāt kādam interesantam projektam, ja tāds kaut kur pavīdēs, ja? Bet man arī nav tādas kaut kādas izteiktas tieksmes tagad, nu, jebko ņemt un darīt, ja? Nē, es gribu, lai tiešām tā, lai man tas būtu liels gandarījums, jo es zinu, ka katra minūte, katra stunda, ko es pavadīšu šajā darbā, tas paņem laiku no manas ģimenes, no maniem vecākiem, no maniem draugiem, ja? Un nē, es to negribu. Es gribu, lai tas tiešām ir apzināti, lai es zinu, ko un kā dēļ es to daru. Un ja manī būs šī foršā radošā enerģija, tas arī būs forši vīram, būs forši visiem apkārtējiem, bet nevis tikai ķeksīšu pēc. Mm. Bet laiks rādīs. Tu šogad ieguvi Latvijas ietekmīgākā viedokļa līdera balvu kategorijā mode un stils. Tu bieži man šķiet arī tiec minēt kā vienu no Latvijas tādām elegantākajām sievietēm. Kas tavuprāt vispār ir elegance? Ar ko tev tas asociējās? Iekšējais stāvoklis. Paldies tev par komplimentu, bet tas ir drīzāk saistīts ar to iekšējo pasauli, man liekas. Ja mēs tā paskatāmies uz cilvēkiem, kuri mums liekas eleganti, ja? Un apveltīt vai ar gaumi, vai ka kaut kas viņos ir, ja? Jo vispārējais, protams, mēs varam pateikt labi izvēlētas apģērbs vai tur pareizi frizūru. Nē. Teiksim arī skatoties uz tevi, ja tavs manieris, kā tu sevi pasniedz, kā tu sēdi, kur ir tava roka, ja? Kā tu runā ar cilvēku, kādā tonī, kādus jautājumus tu uzdot, kur tu atrod to vidusceļu un saproti, nu tālāk laikam varbūt nē, ja, kā tu, un ar šo te savu pieju tu otru cilvēku otrādāk atver, un viņš, teiksim, pasaka tev to, ko viņš nekad arī citur nebūtu teicis. Nu, kā šajā gadījumā mums ar tevi. Un, teiksim, nu, es pat tu nedalītos ar kaut kādām tur īpaši man svarīgām lietām. Bet, nu, tev sanāk tāpēc, ka tu to dari eleganti. Ar tevi ir patīkami komunicēt. Un tas nav tāds kompliments. Mēs vienkārši, nu, runājam pragmatiski, kā tas viss no malas ir. Ko tad nozīmē, ja mēs gribētu ietērpt to vārdu eleganci kaut kādos vārdu, kaut kādos terminos un apzīmējumos. Jo vienkārši pateikt, nu, ka tās ir labas smaržas vai, nezinu, pareizi izvēlēt lūpu krāsu vai acu laineris. Nu, nē, ja? Tas ir... kā cilvēks sevi pasniedz, bet es pat īsti nevarētu definēt sevi kā eleganti, es nezinu, bet paldies, bet kompliments ir jauks. Pirms 7 gadiem tu kādā intervijā uz jautājumu, kāda 3 vārdi tev vislabāk raksturo teici? Mērtiecīga, taisnīga, impulsīva. Nekas nav mainījies. Es tieši vēl jautāt, ir kaut kas mainījies? Nu, varbūt ir plusā kaut kas nācis klāt. Bet ja top 3, tad tu izdalīji tieši šīs īpašības. Jā, paliekam pie tā. Kas ir tavs dzīves vispār galvenais virzītājs spēks?
Laikam mīlestība. Mīlestība, kas var būt gan pret cilvēkiem, gan pret darbu, gan pret dabu, gan pret tā laicīguma apzināšanās. Gan pret profesiju varbūt. Jā, profesija. Gan, ka visi mēs esam laicīgi, jā, ka mēs esam šeit tā uz mirkli. Un tas raisa tās mīlestības izjūtas vēl spožākas, izteiktākas, dzidrākas. Kad tu saproti, ka tu šeit nebūsi vienmēr, ka tagad ir tavs laiks, kā bija taviem senčiem, vecākiem, ka viņi kādreiz ir dzīvojuši, cik interesanti skatīties fotoalbumus, to atver. Un tu saproti, tie cilvēki reāli ir tāpat gājuši sabiedrībā, svinējuši svētkus kopā ar savām ģimenēm. Viņi taču ir reāli, rekur, paskaties, ir reāli. Bet viņu nav. Un laikam šī apziņa vēl vairāk rosina mīlēt un netērēt laiku muļķībām, negācijām. Tas viss pāries, viss pāries. Kāds pateiks, arī mīlestība pāries. Nē, mīlestība nepāries. Tā tālāk un tālāk atskaņosies un tāds kā strautiņš vīsies cauri dzīvei, cauri kāda jau cita cilvēka dzīvei. Bet tās enerģijas kopumu ir jāsaglabā, jo ja mēs iznīcināsim šo sajūtu, ja mēs nivilēsim šo sajūtu, nekā nebūs. Būs kā tajā filmā aizmirstība, villain. Vienkārši mēs nodeldēsim to pasauli un nobraukāsim līdz kliņķim. Un tad cilvēks jau cienīs to vienu mazo lapiņu, vienu mazo audziņu, kas parādīsies, tāpēc, ka viņš visu būs iznīcinājis. Visu, kas ir apkārt. A kāpēc viņš būs iznīcinājis visu? Tāpēc, ka viņš bija pazaudējis mīlestību. Viņš to aizvieto ar citām lietām. Progresu, tehnoloģisko, ar materiālajām vērtībām, kas, protams, ir būtisks. Bet kur ir tas primārais un kur ir pastarpinātais? Bet gribētos piedzīvot tos labos un skaistos laikus, lai tomēr viss gala rezultātā būtu labi. Tavī klausoties, man vispār nav jautājumu, kāpēc tu kādā mirklī savā dzīvē rakstīt dzeju. Man šķiet, tev tikai rakstīt un rakstīt, tev tas padodas. Katra sieviete spējīga pieņemt radikālus lēmumus, tas viņa darīs brīvāku un laimīgāku. Dažkārt sieviete iemieg un it kā plūst pa straumi, neapzinās, kāds viņā ir spēks. Būt laimīgai, tas ir darbs. Kā tu ikdienā strādā pie savu laimes hormonu? Dažkārt nav tik viegli. Bet viss sākas ar labu miegu. Tas man ir ļoti svarīgi. Tas man harmonizē. Tas arī harmonizē manus apkārtējos, jo, kad esmu izgulējusies, tad arī viņi jūtas tā drošāk. Un, kaķis drīkst elpot. Jā, starp citu kaķi mēs arī atradām Jūrmalā, mežā, Melušos, ne, Kauguros. Un viņš bija pazudis, jā, kā, laikam kādam mēs pēc tam meklējām, kur tad viņa ir saimnieks. Saimnieks neatradās, un viņš dzinās pakaļ viņa. Dzinās pakaļ velosipēdistiem. Mēs piestājām, skatāmies, kaķis skrien pakaļ velosipēdistiem un ņaud. Un tādā nelabā balsī mums likās, ka tas ir kaķēns īstenībā. Un mēs skatāmies, nu tāds, nu, lājiņš, viss, nu, mēs paņemam ar tēti un mammu, mēs kādreiz braucām, mēs paņemam to kaķi mašīnā, un vēl mamma saka, ārbēc, nu, viss, viņš tulīt visus mūsu saskrāpēs, bet, nu, labi, vedam uz mājām. Nesaskrāpē, vispār tik maiga kaķinīte, tik laba. Un mēs atvedām, jā, un pēc tam meklējām īpašniekus, saimniekus, un neatradām un tā, ka viņi iegūst savu patvērumu mūsu mājās, un tiešām ir tik inteliģenti. Viņi pat
nu, tu skaties, visi tā jau saka par saviem dzīvniekiem, bet viņi skatās tev arī acīs. Arī par saviem bērniem. Jā, un skatās tev acīs, un ja viņa jūt, ka tu negribi, lai, tu, nu, lai viņa tulīt nāk tev klāt, nu, viss viņa tā lepnā aiziet. Nu, viņa skaistulis, skaistulis, ko tur teikt. Nu, skaistulis varbūt nedaudz tādas lepnas. Viņa ļoti mīļa kaķinīte. Un... Jā, un redz, kā es runāju par vienu tēmu, pārgāju uz otro, un mēs apstājāmies pie laimes hormonu. Nu, redz, es smaidu, man kaķis izraisa laimes sajūtu, ja? Nē, bet, protams, tas ir tāds darbs ar sevi, un visvairāk jau ar tām, nu, nezāļu iznīdēšanām. Nu, kad tu centies, cik vien ir iespējams, tomēr arī kaut ko palaist vaļā. Kādam piedot, kādam vēl kaut ko. Kad tu saproti, ka tavā vietā to neviens neizdarīs. Neviens to neatnāks un nepateiks tā, viss tagad tu esi laimīgs. Tāpēc, ka mēs visu laiku vārāmies savā iekšējā pasaulē. Nu, vismaz man tā ir, ja? Ka es kaut ko analizēju, es kaut ko domāju, es kaut ko pārdomāju, es domāju, vai tā, vai vajadzēja tā rīkoties, vai tā rīkoties. Man ir dialogs visu laiku ar sevi. Un līdz ar to laimes sajūtu varu sev organizēt daļēji arī es pati. Jo, ja man visu apkārt, zini, kā tur maiņi, viss ir labi, viss, tas var nenostrādāt. Tāpēc, ka man pašai būtiski ir to darbu veikt. Lai es saprastu tā, jā, to es pieņemu, par to es pasmaidu. Un, protams, laimīgu mūs dara tas, kad mēs pieņemam sevi. Un pieņemam sevi ar visiem trakumiem, ar visām it kā tādām lietām, kas nu, no malas, ka tu tā zini, ka tā, no malas tā, paskaties uz sevi, tev liekas, nu tā saudabīgi, bet kad tu pieņem, jā, bet tā esmu es, sveiki! Bet droši vien no sākta gala, tur ir kāda recepte, kā nonāk līdz šai sajūtai, tā esmu es. Tad, kad tu vienkārši jau esi tik ļoti tajā virpulī ievilkts, ka tu vairs nesaproti, tāpēc, ka visi kaut ko no tevis gaida. No te, kāds gaida, lai tu būtu tur pazemīgs? Kāds gaida otrādāk, lai tu būtu ekstraverts, tur izklēdēji to auditoriju un tā tālāk? Kāds gaida? Pēc tam tu padomā, paga. Es neesmu laika prognoze, no manis neko nevajag gaidīt. Es esmu tāda, kāda es esmu, bet arī citi ir tādi, kāda viņi ir. Es arī tādēļ no cilvēkiem, man nav tā, ka es atnāku, un man ir ļoti lielas ekspektācijas. Es cenšos izvairīties no ekspektācijām. Protams, mums visiem pavīdom, nu varbūt tur būs tā un tā, bet labāk padomāt, ka kaut kur ir sliktāk nekā tur sadomājies un pēc tam tas nenotiek. Ja? Jo tas viss ir virtuāli, tas ir vienkārši tavs izfantazējums. Un pēc tam tu esi vēl dusmīgs uz tiem apstākļiem vai uz notikumiem. Nē, bet tā ir tava problēma, tā ir mana problēma, ja es esmu kaut ko iztēlojusies citādāk. Un ar to ir jāstrādā. Un tāpat kā arī ar to laimes momentu, nu, ka tu vienkārši saproti, nav tā, ka tie cilvēki visi, kuri kaut ko, teiksim, vai saka, vai kuru enerģiju tu jūti. Dažkārt, teiksim, man jau daudz cilvēku to nesaka, bet vienkārši, ka tu jūti enerģētiku, ka tā nav, nu, tāda super gaiša enerģētika. Tu padomā, nu, tā taču ir tā cilvēka problēma, tā taču nav tava problēma. Un tad uzreiz nevis tas, ka tu ietekmējies, ka viņš tagad ar savu tur to melno mākoni nāk pār tavai galvai, bet vienkārši pasaka, okei, okay, nu tavs mākonis šeit, man šeit saule spīd, nu sveiki, ja tu gribi, lai arī tavā pusē spīdēt saule, esmu gatava padalīties, bet man lūdzu šito te melno mākoni nevajag virso, ja? Tiksim galā citādā kompromisu, esmu vienmēr gatava atrast, kā es saku, es varu atrast kopīgu valodu praktiski ar jebkuru cilvēku, bet tikai... Tas ir ļoti būtiski, kāds tas cilvēks ir, kā mēs vai veidojam jau pēc tam tuvākas attiecības un vai neveidojam jau kaut kādas draudzīgas attiecības. Un, nu, man patīk tā, jā, man patīk delikāti cilvēki. Jā, man arī patīk traki un emocionāli, kuri dažkārt var tādas muļķības sadarīt. Viss kaut kādu patīk, bet tajā pašā laikā, tajā būtiskākajā momentā, nu, ka viņi atrod to... delikāto pieeju gan tavai pasaulē, gan arī vienkārši respektēt tevi kā personību ar savām kaut kādām nostādnēm. Un mana nostādne ir, teiksim, ar savu mākoni nenākt.
manā saulainajā dārziņā. Es sev nerakstīšu vēstules, ko būtu veltījusi sev mazai esot. Kā var uzrakstīt vēstuli ar atpakaļējošu datumu? Ko var pateikt tai meitenei, kur nekad to neatvērs, kamēr pati ar visu par visu nebūs pārliecinājusies? Ja mēs runājam ne par tik senu pagātni, lai rakstītu vēstuli sev bērnībā, bet 2022. Gads, ko tu vēlies paņemt savā nākamajā gadā un no kā tu labprāt atvadītos? Varbūt emociju ziņā, varbūt savu īpašību ziņā. Nu jā, es laikam tomēr neesmu tas cilvēks, kurš gada izskaņā raksta par tām apņemšanām un kaut kādas savas apņemšanās vai kaut kādus jau uzreiz plānus skaļ nākamajam gadam. Kaut kur man patīk, lai viss it kā ir kontrolēts, bet tajā pašā laikā esmu fatāliste. Es arī nezinu, kā tas iet kopā un kā tas manī viss atbalsojas, bet varbūt kā plānot vajag iekšēji kaut kā, bet un tad, kad tu esi kaut ko izdarījis, tad tu vari jau pateikt, jā, tu zini, man bija tāds plāns, bet šobrīd esmu tādā mierā ar sevi un man liekas, ka veiksmīgs cilvēks ir tāds cilvēks, kurš ir harmonijā ar sevi. Nu, tas ir tā ir vienīgā veiksmas mērauklī, ja? Ja viņš ir mierā ar savu apkārtējo vidi, ar sevi, tad viņš jau kaut ko ir izdarījis. Tad viņš kaut kādas skolas ir izgājis. Bet tas nenozīmē, ka nav dienas, kad es pamostos, paskatos uz sevi un domāju, ne. Nē, es sev nepatīku. Protams, ir tādas dienas, un tās dienas dažkārt pat ir vērtīgākas, jo tās sniedz to maģisko pendeli, kas ļauj tev atkal iet, darīt, uzlabot un atrast kaut kādas atkal savas personības šķautnes. Jo ko gan mēs šajā dzīvē šeit darām, ja? Pēc tā, ka mēs strādājam, veidojam ģimenes, audzinām bērnus un tā tālāk. Protams, mēs izzinām sevi. Kādam tas ir mazāk interesanti? Kādam tas ir, varbūt, aizraujošāk? Man tas patīk, un es to iesaku. Jo tā ir arī tāda sava veida meditācija. Un, laikam, nākamajā gadā es arī gribētu turpināt tādu to savu jau iesākt to vektoru, apzināties savas stiprās puses un obligāti pieņemt savas negatīvās puses. Jā, varbūt ar viņām strādāt, bet ja nu pavisam neiet, nu tupiks, ja? Nu nesanāk man viņas, teiksim, uzlabot. Nekas tāda, tā ir mana personības šķautne, kuru es pieņemu un gribētu tos ticēt, ka arī blakus esošie cilvēki pieņem, bet ja nepieņem, arī tas nav nekas slikts. Paldies tev, Lels. Paldies tev, Laura. Un paldies, ka šī tikšanās notika. Un paldies, ka tu sagaidīji, jo es nespēju iztēloties laikam nevienu citu cilvēku, ar kuru varētu notikt šī saruna pēc samērā ilgas klusēšanas interviju kontekstā. Es gribēju, lai šī saruna būtu ar tevi. Paldies tev liels! Es jūtos, kā jūs interviju sākumā teicis, jūtos bezgalu pagodināt un īpaši ar to, ka tu pateici jā šai sarunai, jo gatavojoties un vispār cenšoties atrast materiālus ar tevi, es saprotu, ka tu neesi tāda, kur bieži saka jā intervijām, un es to ļoti, ļoti novērtēju, jo tu man esi tāda ļoti liela profesionālā iedvesma, un es vienmēr uz tevi esmu skatījusies ar tādu pozitīvu apbrīnu, kas nav jāuztver kā kaut kā tā ļoti, ļoti, es nezinu, to nav jāsasprings tagad, kad es to saku, bet es to saku tiešām no sirds, un
es ļoti, ļoti priecājos, ka tu esi šeit un ka man bija tā iespēja tevi iepazīt dzīvē. Un, es ļoti ceru, ka tev varbūt nākamais, varbūt aiznākamais gads, bet varbūt jau nākamais atnesīs to profesionālo izaicinājumu, kurš varbūt, es negribu teikt izaicinājumu, bet varbūt to profesionālo darbu, kas tevi tā patīkami ieinteresētu vai ieintriģētu. Vispārējo tu jau, man šķiet, dari tik perfekti un esi tik labs profesionāls piemērs ļoti daudziem, ka man šķiet, tev pat nav ko ieteikt vai novēlēt. Man šķiet, tu lieliski tiec galā ar visu, kam tu pieķeries. Mīši, paldies, Laura. Un lai tev virs galvas nekad nebūtu tas tumšais mākonis, jo tu pati esi bezgalīgi gaišs. Un man tomēr šķiet, ka tu esi tas cilvēks, kurš vienmēr cenšas gan situācijās, gan citos saskatīt to labo. Un tas ir bezgalīgi patīkami. Paldies! Mīši, paldies, Laura! Un es vienmēr skatos tavus raidījumus un saglabāju arī šo sirsnību, profesionālismu un šo spēju atklāt cilvēku dvēseles. Un visiem, protams, lai laimīgs jaunais gads! Un vēl pirms no kanāla atbalstīs tā ir tirzniecības centra Spīce. Man šķiet šis paldies, Flīls. Tev ļoti piestāv. Un no Spīces tev arī šādas. Un paldies floristam vai floristei. Jā, ļoti skaisti. Paldies, Flīls. Vai, un dāvanas. Jā. Un cik no forši. Epizodes atbalstītājiem no salona Floaty, lai tu var relaksēties. Un cik tu teici, ka tev patīk gulēt, tad šis būs labs veids, kā relaksēties. Un varēs apvienot, jā. Paldies, liels stāvns. Un Magne B6 arī tev enerģijai un miegam. Tā kā es zinu, ka miegs tavā dzīvē ir svarīgs. Nu, re, kā tu visu uzminēji, jā? Vai ne? Perfekts stāvns. Paldies, liels. Paldies tev, liels. Es apskaušu tev.